divi gadi tā kā apritējuši, pirmais pusceļš prezidentūras termiņā, tev Kaspar nav vēl visi divi, bet nu, strādāji tagad kolektīvu kopā. Ja mēs tā atskatāmies uz tādu lielāko izaicinājumu, tad droši vien jāmin, tā ir Covid situācija, sākāt 20. Gada 20. Janvārī. Marta vidū sākās vairās ciet. Tas pirmais jautājums būtu par to finansiālo pusi, kā vispār basketbola savienībai izdevies nu, noturēties virs ūdens, jo, ja mēs paskatāmies gadu pārskats, nu, tad tā ieņēmumu sadaļa nu, kritusies kā kurā pozīcijā vietām, divreiz, trīsreiz, kaut kur pat piecreiz. Jā, mums nav tik labi kā sabiedriskajiem mēdījiem, kuriem ir tagad garantētais finansējums no valsts budžeta. Un, protams, ka nevalstiskajām organizācijām, skaitā Latvijas basketbola savienībai, ir jāmeklē šis finansējums, runājot ar privātajiem finansētājiem par iespējām atbalstīt basketbolu. Un tas, protams, ļoti parādījās 2020. Gadā, kad iestājās šī COVID problēma valstī, jo to mēs uzreiz sajūtām pirmkārtām jau saistībā ar to, ka arī uzņēmēji kļuva piesardzīgāki un neapšaubām bija šis nezināmais, kā attīstīsies tālāk COVID krīze, kā tas ietekmēs uzņēmēju darbību un līdz ar to daudz kas tika piebremzēts. Otrs neapšaubāmi bija, nu, mēs līdzīgi kā pārējās nevalstiskās organizācijas ļoti savietām to, kas stājās spēkā 2019. Gadā attiecībā uz nodokļu reformu, ka vairāk ar tiem ziedojumiem tik vienkārši arī nevarēja varbūt ziedot, un līdz ar to arī uzņēmējiem daudziem pazuda interese ziedot, lai atbalstītu sportu, un tas, protams, arī atsaucās uz tiem kopējiem cipariem. Un trešais būtiskais, manuprāt, nav pasākumu, nav finansējuma, jo neapšaubāmi, ka jebkurš finansējums, kas tiek piesaistīts vai no valsts, vai no privātā, neapšaubāmi saistīts ar kādu pasākumu. Un ja Covid krīzes laikā tie pasākumu organizēšanas iespēja, līdzdalības iespējas bija ierobežotas, līdz ar to arī nav pasākumu, nav finansējuma. Bet tā situācija neapšaubām ir uzlabojusies un jau iepriekšējā gadā, 2021. Gadā, jau ir pavisam savādāk. Nu, kas tad ir pamainījies? 21. Gada pārskats vēl nav iesniegts un 20. Gada pārskatā redzam, no saimnieciskās darbības ieņēmumi samazinājušies reiz trīs, salīdzinot ar 19. Gadu, bija 19. Gadā vēl piepriekšējās vadības nepilni 700 tūkstoši, 20. 263 tūkstoši. Ja mums tas 21. Jāprojicē jau tagad? Nu, 21. Gadā budžets pārsniedza 4 miljonus, līdz ar to teiksim, katrā ziņā salīdzinot ar 20. Gadu, tas ir būtisks kāpums uz augšu. Protams, arī salīdzinot ar 19. Gadu kāpums uz augšu. Tam ir dažādi iemesli neapšaubāmi, jo mēs arī organizējām U19 pasaules kausu Latvijā, kas tomēr bija finansiāli ietilpīgs pasākums, un tur bija jāpiesaista finansējums gan no valsts, gan no pašvaldībām, gan no privātajiem, un tas, protams, arī mūsu apgrozījumu kopējo audzēja. Un cik izdevīgs bija tas pasākums, šis U19 čempionāts? Es domāju, ka jebkurš pasākums ir izdevīgs. Jau pirmkārt, nevajag vienmēr skatīties uz finansiālo pusi, jo, manuprāt, ir svarīgi nest Latvijas vārdu pasaulē un dot iespējas mūsu sportistiem pārstāvēt nacionālās izlases attiecīgajā līmenī. Protams, arī finansiālais jautājums ir svarīgs, bet šeit atkal sanāk tā, ka Covid apstākļos tas nav tik vienkārši. Jo, protams, kā jau sportā tas ir, skatītāji arī dot lielu atbalstu konkrētā sporta veida attīstību, kaut vai basketbolam, jo nopērkot biļetes tādējādi tiek atbalstīts attiecīgais sporta veids. Un, protams, ja skatītāju skaitu ierobežo, tad neapšaubāmi, ka tas rada, neteiksim, zaudējumus, bet rada situāciju, kad jāmeklē papildus finansējums no citiem finansēšanas avotiem, kas reāli ir privāto finansētāju piesaistīšana. Nu,
450 tūkstoši eiro 19 pasaules čempionātam, tas no valsts, caur Nacionālo sporta padomu, nu, cik tad izdevās uzkāpināt? Mēs palikām plusos, mēs atcitām šo investīciju. Tad varbūt Kaspars var nokomentēt, jo viņš bija pamatā šajā pasākumā dziļāk iekšā. Es varbūt sākumā papildināšu Raimondu. Nevajag aizmirst, ka 2019. Gadā notika vēl viens ļoti liels projekts. Sieviešu Eurobaskets. Līdz ar to, kā Raimonds pareizi minēja, ka jo mums ir vairāk pasākumu, jo lielāks finansējums, jo lielāks apgrozījums. Mm-hmm. Tas jebkuram ir skaidrs. Ko mums nesa 2020. gads? 20. Gads mums nesa to, ka, ja nemaldos marta vidū, 14. marts, ja nemaldos, mums pasludināja par lockdownu, visu mums aizslēdza ciet, Eiropas visi jaunieši čempionāti bija ciet, izlašu spēles, skatītāji netika pieļauti. Nekam tas nav noslēpums, ka Latvijas basketbola savienība ir viena no lielākajiem ieņēmumiem. Tomēr tās ir izlašu spēles, kur mēs gan no skatītājiem gūstam nepieciešamo finansējumu. Jo finansējums, to, ko sniedz valsts, viņš nekad nav pietiekams. Nu, rupi sakot, ja mums vajadzīgs uz visu izlašu darbību, kas mums ir 8 izlases, 6 jaunieši un 2 lielās, ir vajadzīgs arī pa 1,5 miljonu. Tāpēc kritērijiem mēs no valsts dabojam ap 340 tūkstošiem. Vispārējais ir sponsori un saimnieciskā darbība. Tā kā, ja mums šobrīd vienkārši saslēdz rokas dzelžos un pasaka, ka jūs nevarat strādāt, un jūs nevarat laist skatītājus, vai jūs varat laist skatītājus 500 cilvēku apmērā, kur mums klāt jālaiž arī biedri un visi pārējie, nu, atvainojos, tas ir nenopietni. Un pat, ja arī mums pēdējā brīdī pasaka, ka rekur jūs varēsiet laist 10 tūkstošus, nu, visi, kas strādā mārketingā, saprotat, ja lai piepildītu arēnu uz 8-10 tūkstošiem, tur ir vajadzīgs ļoti intensīvs 2, 3, 4 mēnešu darbs. Tas nenotiek šitā, ka jūs laižam, un tad pēkšņi visi cilvēki skries. Nu, tā nenotiek, diemžēl. Tā kā, es domāju, starpības starp 19. un 20. Gadu ir, kā Raimunds minēja, tie faktori plus Eurobaskets, jo tas ir ļoti zīmīgs pasākums. Jo, kā mēs saprotam, ja 25. Gadā mēs dabūsim Eurobasketu Rīgā, tad tas būs tik liels budžets, kā vēl nekad nav bijis līdz šim. Tā kā, jo lielāks pasākums, jo, protams, ka lielāk ir finansējums, jo arī lielāks turēs budžeta kopējais stāsts. Protams, runāt, par to 19. Jā, runāt par 19. Jebkurš čempionāts, ja tīpaši tas ir pasaules čempionāts, tas nes, nu... Nu, pirmo kārtām, jo viņš no sākuma ir plānots sabalansēti, bez mīnusiem tiek plānots. Protams, un viņš ir bez mīnusiem, mēs visu pārreikinājām, un visām valsts naudām un pašvaldības naudām, tur taču iepirkumi un valsts kontrols un tā tālāk. Tā kā viss, kas tika darīts, viss tika darīts ar iepirkumiem. Tā, lai mēs neko nepārtērēm, bet arī nepaliekam mīnusos. Tā kā, es domāju, tas čempionāts bija ļoti svarīgs, kaut vai mūsu pāri pašiem puišiem. Bet kāda tā bilance tad ir? Nu, kaut kāds skaitli, ko es pateicu, atskaits punkts 450 tūkstoši. Šobrīd es nevācēšu mums pateikt no galvas, jo es jau neesmu grāmatadis. Ja man šis jautājums tiktu uzdots pie vakara un es spētu konkrēti atbildēt, es varētu pateikt, zaudējumus tas noteikti nenes. Zaudējums nenes. Jo, kā jau es teicu, jebkuru pasākumu, ko mēs plānojam, arī pašreizajā brīdī 2025. Gada, ja mums iedos tādas tiesības Eiropas čempionātu, rīkot Latvijā, mēs viņu plānojam sabalansēt, lai tiešām izdevuma sadaļa būtu līdzīga arī ieņēmumu sadaļu, jā, lai nebūtu pārtēriņi. Jo uzņemties papildus saistības, aizņemoties naudu, nu to katrā ziņā es personīgi neatbalstu un arī Kaspars neatbalstu. Jo mums arī nepietiktu šo pilnībā valsts atbalstu, mums klāt nāca talkā arī FIBA. Kur arī nāca palīdzība ar finansējumu. Parasti viņi to nedara, bet tā kā šis čempionāts bija paredzēts ārkārtas. Kanādā, tas bija ārkārtas čempionāts, izņēmumu kārtā arī FIBA mums sniedza palīdzību šī čempionāta organizēšanā. Labi, ir plāns varbūt nopublicēt to biznesa veiksmes stāstu 19 čempionāta sakarā, nu, ar domu, ka jums tomēr Eurobaskets vēl būs jāpamato un tā rīkošana pa šiem ekonomiskiem. Protams, atskaitēs pēc tam, tā kā tev es redzu, uz galda ir tās atskaitēs, būs klāt arī 21. Gada atskaitēs, tur viss būs pieejams, visu varēs skatīties, analizēt. Un smelties idejas veiksmes stāstam. Smelties idejas veiksmes stāstam. Kopumā skatoties pa veiksmes stāstiem, 21. Gadā Basketbola savienībai veiksmes stāsts laikam bijusi sadarbība Nacionālo sporta padomu. Vairākas reizes esat gājuši pēc finansējuma veiksmīgi. Uzskaitījuši 450 tūkstoši minēti jau 19 čempionātam. Tad ir kopā 98 tūkstoši vīriešu un sieviešu izlašu sabraukumiem. Nepilns 100 tūkstoši 3-3 Challengeram augustā.
Tad vēl 33 000 3x3 Rīgas komandai, kas kā Latvijas izlase tika uzdota. Tā nav jūsu problēma, tā ir Nacionālās sporta padomes problēma, ka izlaida to cauri. Un tad vēl basketbola halli un Eirobaskets 25. Nu, tā kā, iekavās. Kas veicina šo veiksmu stāstu? Priecētos, ka valdība un pirmām kārtām jau izglītības zinātnes ministri un ministrijas cilvēki, kas ir iesaistīti sporta atbalstā, izprot šo starptautisko pasākumu nozīmi un arī no savas puses atbalsta šādu pasākumu rīkošanu valsti. Un tā ir arī, manuprāt, pašreizajā brīdī valdības politika atbalstīt šo starptautiskos pasākumu, lai mēs nestu pirmā kārtām jau Latvijas vārdu pasaulē, parādot to, ka mēs esam spējīgi noorganizēt pasākumus, jo īpaši, kā teiksim, minētais U19 pasaules kausa jauniešiem ārkārtas situācija, kad ir steidzami jānoorganizē čempionāts, nu, mēs bijām tie, kas bija gatavi 2 mēnešu laikā visu sagatavot, lai tiešām tas čempionāts veiksmīgi norisētu. Notiktu, tā kā tas, manuprāt, ir šis izpratnes jautājums, jo ir vesela virkne valstu, un, piemēram, Ungārija, viņiem jau valsts politikā ir paredzēts, viņi izdala lielas naudas, lai piesaistītu jebkuru starptautisku pasākumu Ungāriju, jo tā ir iespēja nest Ungārijas vārdu pasaulē, tā ir iespēja sportistiem piedalīties sacensībās, un protams, tas arī ir ieņēmumi, ja ir atļauts skatītājiem piedalīties. Ungāriem tur mazliet citu vispār politiku attiecībā uz komandu sporta spēlēm un nodokļu atlaidēm. Tā ir, jā. Bet, labi. Ar pasākumiem tā kā ir gājis un ir izdevies dabūt finansējumu, ja mēs skatāmies tieši Nacionālās sporta padomes protokols, neesat tā kā izmantojuši šo veiksmīgo sadarbību ar valstī jaunatnes basketbola iniciatīvām. Ne jaunatnes līgai, nekam. Kāpēc tā? Pirmām kārtām jau ir tā te, ka tomēr, kas attiecās uz dažādu pasākumu nacionālā līmeņa, organizējot nacionālajā līmenī, tas ir atbilstošo sporta federāciju uzdevums to darīt, piesaistot finansējumus, un to mēs arī mērķiecīgi esam darījuši. Es pa jaunatnes basketbolu. Nē, nu jā, bet tāpēc jau te ir, ja, ka teiksim, piesaistīt līdzekļus, lai tagad atbalstītu mūsu gadījumā basketbolu, jauniešu basketbolu un tā tālāk, tas gluži tā nenotiek, ka no valsts budžeta ir noteiktas programmas, kuru ietvaros arī atbalsts notiek. Bet Nacionālā sporta padoma, un mēs esam arī televīzijā pētījuši to mehānismu, kā tiek un kam tiek piešķirts finansējums. Pēc būtības tā ir politiski sarunāts naudas legalizācijas instruments. Un ja mēs skatāmies, ko ir interpretācija. Jā. Ja mēs skatāmies arī citos sporta veidos, ko kāds ir izbīdījis cauri un kādas programmas tiek īstenotas par šiem līdzekļiem, principā vārti ir vaļā. Arī jā. Jaunatnes sportam. Tas, ko jūs esat no starptautiskām sacensībām. Ne tikai. Tad kādi piemēri? Nezinu, Latvijas Olimpiskā vienība tur 200 000 dabūja ar PowerPoint prezentāciju, tur par to mazliet vairāk. Bet es domāju, es te galīgi negribētu piekrist, ko kopā basketbols pats pa sevīm iekšējā tirgu startēt nevar. Mēs startējam kopā ar komandu sporta spēļu asociāciju. Un pagājušajā gadā jau komandu sporta spēļu asociācija tika piesaistījusi no valsts mežiem, ja nemaldos 200 000 tieši jaunatnes sistēmai, ko mēs pēc tam novirzījām arī jaunatnes jaunatnes sportam. Tā kā šobrīd tā nauda arī no būs viņi no Latvenergo, tikai bija tikai konkurss arī vinnēts no mūsu puses. Tā kā ir veidi, mēs esam šobrīd, mums beidzot lēnām sāk parādīties tās automatizētās kameras spēles, kur, kur viņas ir, tur jaunas spēles tiek rādītas. Protams, tas ir lēns process, kamēr ieskriesies, jo cilvēki varbūt uzreiz nesaprot, kā ar tām inovatīvām tehnikām darboties, kā to palaist YouTube, tā vajadzīgs laiks. Tālāk, mums ir kopā ar Oskaru Einšteinu, mums ir palaista sistēma, un vairāk mēs viņu pilnveidosim par fizisko sagatavotību. Jums ir jāsaprot vienu lietu, ka Latvijas basketbola savienība treneriem nemaksā naudu. Naudu treneriem maksā pašvaldība un izējums. Mēs visi, ko mēs varam darīt, mēs varam veidot savu veidu vidi ar tādām kamerām, ar semināriem. Semināru mums ir bijis ļoti daudz, gan sadarbībā ar visādiem speciālistiem, gan izlases treneris mums vadījis, gan ar Amerikas vēstniecību. Mums ir tagad kopēji arī projekti, kā mēs palīdzam
lai studenti, lai skolēni caur basketbolu būtu iegūst izglītību. Tagad ir daudz jaunu projektu, ir daudz jaunas iespējas, bet Latvijas jaunas basketbola sistēmā ir 7000 bērnu. 7000 bērnu. Nu, mēs saprotam, ka no viņiem talanti, kas pēc tam spēlēs izlasē, katru gadu iziet 2-3. Līdz ar to mūsu doma arī pārējiem iedot sava veida stimulu un struktūru, kur tu tos basketbola iemiņas var izmantot. Tev nav obligāti jābūt basketbolistam pēc 12. Klases. To arī pēc tam mums ir ļoti labi piemēri ārsti, politiķi, biznesmeņi. Nu, tā ir tā vide, bet tev basketbols tev var palīdzēt. Un līdz ar to uz šo virzienu mēs arī ejam. Tā kā nevajag teikt, ka šobrīd neko nav izdarījuši. Tas, ka šobrīd ir politiskā situācija, ka bērni nevarējuši sportot, jā, mēs piekrītam, mēs daudz ko runājām, bet mēs taču arī saprotam, ka mēs esam izglītoti cilvēki, ka primārais izglītības ministrijai būs atvērt durvis vispār izglītības iestādēm, respektīvi skolām, un tikai pēc tam durvis atvērt sportam. Nu, to mēs ļoti labi saprotam. Mēs visi varam bļaut bļaušanas pēc, bet, nu, atvainojas, man arī ir bērns, un man primāri, lai viņš būtu izglītots cilvēks, nevis sportists cilvēks. Kādam ir citas prioritātes, tas jau ir cits stāsts. Tas ir vispār ne mans jautājums, ko es uzdevu. Jautājums ir par, iesim tālāk, par jaunatnes basketbolu un basketbola savienību, nu, konkrēti par jaunatnes basketbola līgu. Kas ir tas, to man lūdzu arī jaunatnes treneri pajautāt, kas ir tas atbalsta mehānisms, ko šobrīd basketbola savienība sniedz jaunatnes basketbola līgai? Izglītība. Mēs dodam izglītību. Šobrīd mēs jau beiguši 50 treneri bija uzsākuši, 40, diemžēl, tikai beiguši Lietuvas startotiskajā basketbola akadēmijā. Mēs apmaksājam 85%, es varu kļūdīties pa cipariem, praktiski visu summu, lai 4 mēnešu laikā treneriem būtu papildus iespējas, ko, diemžēl, Latvijā mēs iegūt nevaram. No Raimonda Feldmaņa kaut vai bija ļoti pozitīvas atsauksmes, ka jā, tas ir nepieciešams. Mēs turpinām sūtīt arī uz vairākām kaut vai startotiskajām nometnēm arī trenerus, lai viņi apgūst. Nu, ziniet, tie treneri, kuri grib, tie atradīs ceļu un attīstīsies. Mums šobrīd Latvijas basketbola, jaunas basketbola sistēmā ir 250 treneri, un, ja nemaldos, vispār Latvijā kopā ir 1300. Nu, tiem, kas tiešām vēlās, kas grib trenēt jauniešu izlases, nu, tiem mēs rādām ceļu. Nevar būt tā, ka uz 16 visi zina, ka tā izlase mums ir pārāk vāja, nu, salīdzinoši. Un pat nepiesakās at neviens treneris. Nu, tad, tad arī jāsaprot, vai es gribu iet, vai es gatavs riskēt, vai es neesmu gatavs. Mēs treneriem piedāvājam diezgan daudz, un tas klāsts ir diezgan liels. Nu, jāspēj vienkārši izmantot. Nu, Latvijas basketbola savienība noteikti nebūs tā, kas maksās treneriem algu. Šobrīd nu, nav. Tā ir pavisam cita politiskā sistēma. Nu, un te jau varbūt, teiksim, kā par tiem atbalstiem, jo mēs redzot arī tās atšķirības, kas, diemžēl, ir starp dažādām sporta skolām, starp dažādām treniņu grupām. Attiecībā uz sagatavotības līmeni, mēs esam arī sagatavojuši šīs paraug metodikas, ja, gan fiziskajā sagatavotībā, gan basketbola meistarības celšanas jomā, un viņas tiek piedāvātas treneriem ieviešanai. Ja, tas, vai treneris to izmanto, neizmanto, nu, tas, protams, ir labs jautājums. Ja. Nu, labi, es sapratu, tā kā atbalsts treneriem, laba lieta. Es atradu jaunatnes basketbola līgas nolikumu, es nocitēšu 16. Punkts. Čempionāta finansiālais nodrošinājums, ko nodrošina organizatori, jeb sporta skolas, LJBL noteikto komandas dalības maksu, noteikto tiesnešu honorāru, tātad maksāt tiesnešiem. Tehniskā protokola datorizēta rakstīšana no 14 un 19 vecuma grupās arī jāmaksā galdiņam. Transporta pakalpojums, izmitināšanas, ēdināšanas, izdevums regulārā čempionāta finālsacensību laikā visu sporta skolām, mediķi klātbūtne arī uz sporta skolām. Ko nodrošina LBS? Čempionāta organizēšanas izdevums saskaņā ar apstiprināto budžetu un līgumu starp organizācijām, darba organizācija, rīkoto basketbola projektu īstenošanu, tiesnešu apmācības. Nu, pēc būtības sanāk, ka... Fināla turnīrs, ļaušos piezīmēt. Jā. Fināla turnīrs, kas ir ļoti dārgi, ja mēs pareiknām mums... Piedod, te bija punkts, es izlaidu. Tas ir svarīgākais punkts, jo mums ir 14 fināli pa 8 komandām, un tad tās visas spēles, tiesnešu zāles, un tā tālāk to visu nodošana Latvijas basketbola savienība. Tas, ko lūdzu pajautāt sporta skolu pārstāvi, vai jūs tā kā nebūtu gatavi kaut kādā veidā atslogot viņu plecus no tiem punktiem, ko es uzskaitīju. Jo šobrīd, nu, tāds ir basketbola savienības sastāda kalendāra, mēs pa visu maksājam, kas tiek uz fināliem, tie tiek uz fināliem, pārējiem
nu, tāds sālīts pasākums, un to es bez ironijas saku, jo pie visas esošās situācijas ar covidiem arī pie sportskolu finansēšanas modeļa maiņas 22. Gadā daudz sāk baigi sāju uz to visu skatīties. Nu, te mēs varam runāt atkal pa vienu citu lietu. Mums ir talentīgie, kur tiešām jāspēlē divīzijā, un tad varbūt tiešām, kad spēlē otrā divīzijā, to mēs arī vairāk reizi bijam ierosinājuši, lai būtu pēc iespējas mazāk izdevumi. Tad dalam vairākās divīzijās un spēlējam no savā starpā, jo mēs saprotam, ka otrā divīzija tas pa lielam ir sociālais projekts. Bet nē, paša sportskolas tomēr viņas grib vairāk braukāt, sacensties, piemēram, ja mēs paņemam Austrumos, Krāslava ar Rūjienu, tas ir ļoti liels attālums. Vai viņi būtu jābrauc tikai tāpēc, ka es domāju, ka varbūt kāds izaugs, nu, tur vienmēr jābūt balansam starp finansiālo un es gribu. Nu, tā kā elitārā grupā, kas mums ir augstākā divīzija, tur viennozīmīgi, labi, šobrīd nav daļa Covid, viņi kārši ir sadalīts, lai būtu apsverami, bet pirms tam mums bija elites divīzija un otrā divīzija. Nu, tur ir gan tām 10 komandām, 12 komandām būtu jāpārvietojas un jāsacenšās spēcīgās ar spēcīgāko. Pārējie, nu, mēs saprotam, ka jo viņš ātrāk pārvirzīsies uz stiprā komandu un augs tur, jo tikai konkurences ietveros tu spēj augt, nu, jo tas būs labāk sportistam. Šeit ir tas pats, ko basketbola savienība. Protams, ka valsts mums iedot finansējumu tik, cik viņš iedot. Nu, vairāk, nu, diemžēl nedot. Mēs mēģinām piesaistīt, kaut ko mēs piesaistam. Jau šobrīd mums ir sponsori, un es atkal nepateikšu jums konkrēti pa ciparos, tur jāiet cauri budžetiem, bet mēs nodrošinām finālus. Fināla nodrošinājums maksā vismaz 30 tūkstošiem. Vēl visas algas, vispārējais noformas, tas viss nenāk pa brīvu. Ja mēs tā paskatāmies, tas viss mums ir jāatrod pa lielam, no kā? No sponsora naudām. Nu, nav tā, ka šobrīd visi ir atplēstām rokām, visi grib sponsorēt. Šobrīd tas ir ļoti tāda niša, kur ir ļoti, ļoti jāstrādā. Tā kā, protams, ka viegli teikt, kad jūs mums atslēgosiet tie cilvēki, kas sēž uz valsts finansējumu. Jo šobrīd sportskolas, nu, būsim reāli sēž uz nodokļu maksātāju naudas. Jā, bet tāpat kā basketbola savienība sēž galvenokārt nodokļu maksātāju naudas. Nu, nevajag tā stāstīt, jā. Tūlīt paskatīsimies. Ja reiz par to ierunājāmies, saņemtās dotācijas 20. Gads, 829 tūkstoši Latvijas Olimpiskā komiteja. Nu, un labi, 800, okay, tas jā. Tas ir, ko jūs esat pierakstījuši pie dotācijām, pie citu ieņēmumu. Bet budžets, budžets ir redz kāds budžets? Vēl 148 tūkstoši. Kas lūdzu? Vēl 148 tūkstoši no komandas sportspēļu asociācijas, arī valsts nauda. Vēl 280 tūkstoši LBL basketbola komanda dalības maksas. Ir Latvijas valsts mežu nauda, jā. Latvijas nav, valsts nav. Valsts kapitāls sabiedrības nauda. Nu, bet tā nav budžeta nauda. Nē, es jau pēc būtības. Tālāk pieņēmumiem 280 tūkstoši LBL basketbola komandu dalības maksas. Un nākamais punkts 103 tūkstoši jaunatnes līgas dalības maksas 20. Gadā. Jaunatnes līgas izdevums 160 tūkstoši. Sanāk no tiem 160 tūkstošiem, ko jūs esat tērējuši jaunatnes līgai. 20. Gadā 103 tūkstoši jums ir paši dalībnieki ienesuši. Nu, tad, 58 tūkstošu ieguldījums no basketbola savienības, vai mēs tiešām nevarējām labāk? Tik grūta naudām ir. Nu, mēs varam paskatīties piemērus arī citiem, kā sportā iet, lai būtu ar ko salīdzināt. Nu, mēs atradām to, ko mēs atradām. Vēlreiz saku, 19. Gadā Latvijas basketbola savienības ieņēmumi bija 3,3 miljoni. Kas par to proporciju sevišķi nemainās? 19. Gadā līgas izdevums 184 tūkstoši 112 tūkstoši. 19. Gadā bija 3,3. Jā, 20. Gadā nebija pasākumi, ar to basketbola savienība var pelnīt un nodrošināt pēc tam citas funkcijas tikai tad, ja mums kaut kādi arī pasākumi ir skatītāji. 20. Gadā skatītāji nebija, ar to mēs nevaram arī neno kurienes vairāk novirzīt. Un līdz ar to 21. Gadā mums jau attiecība ieņēmumi 4,3 miljoni. Tā kā kaut ko teikt, nu, es saprotu, ka ir viegli teikt no malas, kur dodiet, nu, bet ja šobrīd lēnām, nu, mēs nevaram ieskaities, ja mums ir Covid, ja mums ir nodokļu politika mainījusies, nu, mums ir visu laiku pie kaut kā jāpielāgojas. Ja mēs gribam kaut kur augt un attīstīties, nu, tur jābūt kaut kādai konsekvencē. Nu, ļoti grūti šajos laikos. Arī realisti, lai, teiksim, privāto finansētāju, nu, centralizēties no basketbola savienības puses skatās, lai no Rīgas skatoties piesaistītu jebkurai sporta skolai, jebkuram klubam, tas ir principā neiespējami. Runa nav par piesaistīšanu sporta skolām. Runa ir par principu, kā tiek nu, pakots basketbola savienības budžets. Un ja mēs visu laiku tā kā retorikā sakam, ka bērni mūsu nākotni visi sāks jaunatnes basketbolā pamats. Un beigās tie ir 60 tūkstoši.
nu, uz visu kopējo, tad jautājums ir par to, cik jūs veiksmīgi norientējaties savā saimniecībā. Tas ir tas jautājums par prioritātēm. Jā, par prioritātēm es varēju saku, ka organizēt, saorganizēt un pierunāt valsti, līdzfinansēt lielos pasākumus ir daudz, daudz reiz vienkāršāk, nekā to izdarīt jaunai sistēmai. Jo atkal būs, kāpēc mēs dosim basketbolu, ja mums jādod visiem pārējiem. A, tur mums ir atkal nevis 7 tūkstoši bērnu, kā mēs zinām pēc izdienu datiem, bet 40 tūkstoši bērnu. Un tad ar to, kāpēc ar to šķiet basketbolu? Mums basketbols šobrīd ir prioritārais sportovējs Latvijā. Nu, pēc izdienu datiem to mēs redzam. Tas var būt jums izstāst, bet mums tas kur nav formulēts, un ar to naudas finansējumu, ko saņem basketbols, ir pēc kritērijiem identiks tās pats, kā saņem citi. Ir tie paši kritēriji. Protams, tas summa dažāda, jo mums ir vairāk vienkārši bērnu iesaistīto, bet kritēriji gan profesionālajiem sportoveidam, gan amatieru sportoveidiem, diemžēl, Latvijā šobrīd ir pēc vieniem tie pašiem kritērijiem. Gan jauniešu sportā, gan arī par izlašu darbību. Par to piekrītu. Paliekot pie jaunatnes basketbolu, atrada aizķēros aiz interesantu punktu nolikumā. Spēlējam tikai ar Molten Bumbām, kuras izplata Latvijā uzņēmums SIA Sporta Halle. Pastījāmies 50% pieder Edgaram Šnepam. Padoms loceklis, basketbola savienības šobrīd pirms tam arī ģenerāls sekretārs. Painteresējos pie inventāra tirgotājiem, viņi tā arī saka, ka nu, jauniešu segmentā Molten Bumbs nu, absolūti dominē, un tas ir tas, ko viņi pērk. Jūs tad tā kā nesaskatat tādu nu, morāli ētisko dilemu šādam galīgi nesaskatu, es pateikšu uzreiz, kāpēc. Pateikšu, kāpēc, jo Molten ir mūsu partners, viņš mums ziedo attiecīgo summu, bumbu un naudas. Un, kad mēs gājām pie līdzīgiem partneriem, šādu piedāvājumu, diemžēl, mums neviens nevarēja dot. Un otrs, kāpēc mēs esam ar Molten, jo mēs saprotam, ka mēs nevaram jaunas līgā spēlēt Molten, pēc tam ar Vils un ar vēl pārējais vai uz Spalding, tas tā būs bišķiņ pēc Rosola. Mums vajadzīgs viens partners, kāpēc, jo tomēr Eurobasketos un visus pārējos mēs spēlējam ar Molten. Un ja mums šis partners vēl spēja dot gan bumbas, gan finansējumu, nu, tad es neredzu iemeslu, kāpēc. Paliekot pie jaunatnes basketbola sporta skolas aplaicēja, Molten bumbas viņi nesaņem. Ir kaut kas saņem. Lietotas, bija tāds cilvēks. Nē, tas ir kopumā. Mums dod bumbas uz savienību, kas ir izlašu darbībai paredzēts. Klubiem mēs klubiem nodrošinām. Protams, ka sportskolā mēs bumbas nedodam. Mēs dodam, kā es minēju, klubiem. Tur ir noteikts bumbu skaits, ko mēs dodam LBL-am, LBL-1, LBL-2, nu, reģionālajai līgai un nacionālajai līgai. Tur mēs visur dodam, bet nu, atvainojiet. Ja mums ir 400 komandu, nu, Latvijā finansējums nav tik liels, lai katram pateikt, ka rekur paldies un vajag. Un jautājums, vai arī visās sportskolās darbs notiek perfekti, ir ļoti daudz, kas strādā ļoti labi. Bet daudz arī, kas atcit numuru. Nu, līdz ar to šeit arī situācija, kam dot un kam nedot. Nu, mēs to nevaram izkontrolēt. Mēs neesam kontrols mehānisms. Tā kontrols mehānisms mūsu valstī sportskolām ir IKVD. Nu, lūdzu, lai viņi arī pārbauda. Šobrīd es nevaru pateikt, kurš treneris ir īpaši pandēmijas laikā strādā labi, kurš slikti un kuram pienākas bumba, kuram nepienākas bumba. Mēs tikai redzam Nē, pēc semināriem. Kaspar, pag. Pats tikko runāja par sociālo funkciju dažas minūtes atpakaļ. Jā, kas tur slikts, ka tu iedos varbūt arī sportskolai, kas nav pat advancētākā basketbola apguvē bumbas? Es šobrīd atkal sanāk tas pats, ko mēs tikko gājām cauri budžeta pozīcijām, lielajiem jā, pieaugušajiem jā, jauniešiem nē. Tas nolikumā pa Molten bumbām jau ir jaunatnes līgas nolikumā, tāpēc ka mēs redzam, ka citos turnīros sāk spēlēt ar Wilson bumbām, ar Spalding. Molten vairs nav dominējošais. Kurā vietā Latvijas? Es ne pa Latvijas, bet kopumā. Tāpēc es vēlreiz saku, Latvijas basketbola savienības partners ir Molten, jo viņi mums piedāvā kā uz savienību kopumā vislabākos nosacījumus. Bet pati būtība, padomas, locekļa, uzņēmums. Bet viņš jau sponsorēja gadu ilgi. Lūdzu, ja man Vilsons vai Spaldings vai kā cita nāks viņi... ar labāku piedāvājumu, es būšu tikai priecīgs viņus uzklausīt. Esmu bijis pie partneriem, viņam līdzīgu vai pat labāku piedāvājumu šobrīd piedāvāt nespēju. Tad kas ir tas sponsorējums? Tikai pieaugušajiem tās bumbas tad ir? Ja? Tas ir federācija. Tas ir federācija. Noteikti bumbu skaits. Mēs uz fināliem tām bumbām braucam. Mēs vēlreiz saku, finālos mums ir 14 fināli dažādās vietās. Tur attiecīgi visur ir vajadzīgas bumbas. Ar vienu bumbu tas nepietiek. Ir parasti vairāk bumbas. Mēs dodam komandai klubiem bumbas. Mums ir izlasē treniņu procesiem jauniešu izlasē nepieciešamas bumbas. Tur jau tās visas bumbas, ja nemaldos, tas ir ap 200 bumbām. Labi. Gan jau dzirdēs arī Wilson un Spalding izplatītāji un varbūt
kādu labāku piedāvājumu. Nu, varbūt tikai, jā, līdz kam kamēr esmu gājis, es tāds labākus piedāvājumus nedzirdēju. Labi. Attiecībā par jaunatnes basketbolu turpmāko attīstību, vai ir plāns, nu, domāt, kā to saimniecību būvēt ap talantīgākajiem, pulcēt reģionos, reģionāli attīstības centri, tā ideja kaut kur vīdi, treneru starpā, iespējams, pat jūsu savienības gaiteņos ir bijusi, nu, ar domu, ka treneru skaits, kas Latvijā var izaudzināt un izaudzina izlases kandidātus, īstenībā nav pārāk liels. Mēs runājam par tādiem, varbūt, 11 treneriem, kam atkārtojas un atkārtojas šie veiksmes stāsti. Un ir liels izaicinājums viņus noturēt pie jaunatnes basketbola, kas varētu būt viņa specializācija, jo viņi meklē iespējas aiziet uz profesionālo basketbolu, varbūt ne tik ļoti tāpēc, ka viņiem ir aicinājums tur nonākt, kā tāpēc, ka tas būs, nu, finansiāli izdevīgāk, jo paši zinām, kāds ir šobrīd tas atalgojums sporta skolās treneriem, un, nu, basketbola sabiedrība daļēji šos reģionālās attīstības centrus redz kā tādu risinājumu, ka te gan, nu, tiem 12 vai cik treneriem varētu atrast līdzekļus arī kā savienība, nu, piemaksāt, ja, ja tāda iespēja rodas, un tad tas treneris zina, ka mans diapazons varbūt ir 12-gadīgi līdz 16-gadīgi, ja man nav jāskrien pēc lielāka līguma tur Ogrē vai vēl kaut kur, bet tur es esmu vērtīgs, novērtēts un būšu adekvāti atalgots. Ir mums šāds projekts vismaz idejiskā līmenī vai pat uz papīra? Idejiskā līmenī viņš ir. Vairākas reizes mēs esam runājuši, cik ļoti mums būtu svarīga komandas sportspēļu hāle. Būsim reāli, tas ir vecās basketbola hāles projekts, kur būs arī gan ar kopnītēm, dienesta, teiksim tā, dienesta viesnīca vietas un tā līdzīgi. Un mēs šobrīd arī esam dabūjuši informāciju gan no Austrālijas ekscelences centra. Mēs bijām aizbraukuši uz Somiju, skatījušies, kā tas funkcionē. Un mēs ļoti labi saprotam, ka ja mēs neveidosim labākos, nekoncentrēsim vienā vietā, jo valsts finansējums ir tāds, kāds viņš ir. Kas notiek šobrīd? Vai tu esi super talants, vai tu esi wannabe gribētājs. Finansējums ir vienāds. Nu, tām nevar būt. Ja tu esi tiešām talents, tad tev vajag klāt gan fizioterapiju, gan individuālos treniņus, gan medicīnu, gan fiziskās sevis treniņu. Tur vajadzīgi visādi vairāki komponenti, kas ir nepieciešami, lai mēs varētu spēcīgi konkurēt attiecīgi ar lielajām valstīm. Nu, ne tik, mēs gribam ar Ameriku, nezinu, Franciju, kur ir arī INSEPS, attiecīgi arī Somija ļoti strauji attīstījās, Austrālija, kā es minēju. Nu, to Čehijā ir ļoti labs internāts, tā ka mēs kā redzam to piemēru ļoti, ļoti daudz, un mums ir jāveido sava veida ekscelences centri, kur tur būtu tieši sava veida basketbola akadēmija. Kā mums noturēt tos bērnus? Nu, mēs ļoti labi saprotam, ka kamēr tev nebūs šeit uz vietas tāds labs piedāvājums, jo vienmēr kaut kur liekas, ka zāle zaļāka un debesis zilāks, bet tev jāpiedāvā šeit piedāvājumu, kāpēc, lai mēs te būtu. Vakar mēs visi lasījām ziņu, ka Reku viesa atkal no spēlētājiem aizbrauc uz Itālijas 4. līgu. Nu, tas nozīmē, ka kaut ko mēs līdz galam varbūt nepiedāvājam. Vai arī varbūt tas tāds, ka viņš jau saprot, ka viņš basketbolu vairs nekad augstā līmenī nespēlēs, un vienkārši jaunietis aizbrauc izbaudīt 2, 3, 4, 5 varbūt gadus, nu, turistā. Viņš aizbrauc. Visādi varbūt. Visādi, labi, mēs esam viens prāts par šiem centriem. Nē, nu, tā kā visi trīs centri, esam viens prāts, un vēl viena lieta, ko mēs diemžēl nevaram vēl iedarbināt, tāpēc, ka bija dažāda veida ierobežojumi, tas ir reģionālo izlašu koncepts, ka mēs taisam reģionu izlases. Vairākas izlases Latvijā, kur tiek pulcināti uz regulāriem treniņiem labākie reģiona spēlētāji, viņiem dodot iespējas pie labiem treneriem attīstīties vēl vairāk nekā varbūt savās sporta skolās, ja, un turpināt savu izaugsmi. Bet to nav izdevies iedarbināt, jo, diemžēl, tie ierobežojumi nav ļāvuši šo konceptu, kā teikt, jau sākt. Ja, bet tas ir, kā teikt, tikko to varēs pilnvērtīgi darīt, tā mēs to daram. Ok, mēs visi trīs esam viens prāts un daudz viens prāts, ka vajag šos centrus. Kā mēs praktiski tagad virzamies? Mums ir ļoti laba infrastruktūra provincēs. Mēs vienkārši, manuprāt, ne līdz galam viņu pareizi izmantojam, ja mēs paskaitām, cik mums olimpiskie centri. Nu, es nezinu, cik vēl daudz nosaukt valstis, kuras tādu kvadratūru... Okay. Sākam rakstīt. Infrastruktūra mums ir. Izņemot Rīgu. Jā, Rīgā tas ir cits stāsts. Labi. Ārpus Rīgas, ja mēs redzam, mums ir... Tad kas mums nav, ko mums vajag? Infrastruktūrai liekam plusiņu. Tas mums ir. Infrastruktūra provincijas tiešām.
Mīnusiņš ir, es domāju, ka ir ļoti liels mīnus tam, ka mums visi tomēr turās, mums nav privāto sporta skolu. Mēs neesam iemācījušies uz sporta būvēt biznesu. Nav privāto sporta skolu. Jo un privātām sporta skolām viņiem noteikti ir vajadzīgs atbalsts tāds pats kā pašvaldības sporta skolām. Tas ir vienīgi skaidrs. Bet viņas jau var pretendēt tagad. Viņas var pretendēt tikai un vienīgi uz treneru algām. Viņas nevar pretendēt, ja tu gribi ienākt, piemēram, ar savu fondu, ko tu dari ļoti, ļoti labi, tu vari dabūt tikai treneru algas. Tu nevari dabūt ne transportu, kas tur nāk attiecīgi pa brīvu, ne zāli, ne inventāru, neko. Un ja tu nāc kā privātais, tev tā cena uzreiz automātiski būs daudz, daudz lielāka no vecākiem, ko maksāt bērnam, nekā viņš ies blakus uz pašvaldības sporta skolu. Tas ir privāto un pašvaldības sarunāšanas jautājums. Tu pieminēji man fondu, man privātajiem ir vieglāk sadarboties nekā ar pašvaldībām, jo privāti ir panākuši, ka viņiem ir lētāki nosacījumi nekā Nu, es vienkārši kā... šobrīd runāju mums nomēr Igoru Migonieku skolu. Labi, nav mums privāto sporta skolu, nu, pieņemsim, ka tas kaut ko uzlabo. Bet es prasīju pa secīgajiem soļiem. Nu, kā mēs tagad īstenosim šos reģionālos centrus? Nu, ko jūs darīsiet? Es tev arī saku, mums šobrīd bija plāns, ka mēs veidojam reģionālas izlases. Tas ir viens. Tas ir sākums. Tas ir sākums. Protams, ka mums attiecīgi ir jau seši ļoti spēcīgi klubi, nu, Latvijas mērogam. Patīk mums vai ne, bet ir diezgan spēcīgi klubi. Un jau dažos no viņiem darbs notiek ļoti, ļoti, ļoti intensīvi un labi. Es kā piemēru noteikti gribētu pateikt Liepāja, Valmiera, Ventspils, kur jauniem ir iespēja. Mēs redzam, ka jaunie nāk, jaunie attīstās. Nu, un tā kā es domāju, pārējie klubi universitāte atvainojas. Viņiem visu laiku ir bijusi. Tā kā tur visi ir jaunie. Varbūt VFM ir mazliet cits prioritāts, tomēr viņi spēlē augstākā līmenī. Es domāju, šobrīd mēs esam uz pareizā principa, mums ir jādomā. Ar klubu palīdzību, kā mēs, klubi, kas cīnās vairāk pa vietējo tirgu, nu, izņemot VF un, piemēram, būtu es ceru ar laiku vai kāds vēl klubs pievienojas starptautiskai elitei, starptautiskām sacensībām, lai pēc iespējas jauniem tiek dot iespēju. Nu, diemžēl, jā, tos jaunos mazliet, šad tad ir jāpastom. Protams, ka vecie ir... Kas par kā tas ir saistīts ar reģionālajiem sportcenos? Tāpēc, ka reģionālais sportcenos Valmierā ir ļoti laba halle, Liepājā ir ļoti laba bāze, Ventspilī ir ļoti laba bāze, Rīgā... Jā, piekrītu, labi. Nu, te ir tā sasaiste, viņi jau tā sasaiste. Jā, bet pa finansēm, nu kā tas dzīvos? Nu, kur tie treneri dabūs tās adekvātās algas, kur viņiem būs tas fizikas? Nezabrotu, tu vēl uz to Latvijas basketbola savienība jānodrošina finansējums. Nu, vismaz daļai. Es prasu, vai jums ir... Nē, nu pašreizajā brīdī ar privātu finansējumu piesaistīšanu reģionāliem, potenciāliem reģionāliem centriem mēs ar to pašlaik nenodarbojamies, jo mums ir lietas, lai piemēram nodrošinātu valstsvienības kvalitatīvu sagatavošanos tām sacensībām, kas viņiem ir un tā tālāk, ja, un arī citi pasākumi, un diemžēl mēs pašreizajā brīdī tādus līdzekļus, ko ieguldīt reģionālajos centros mums nav, ja, bet tas koncepts. Labi, tas koncepts, jebkurā gadījumā ir, ka jāveido šie, nu, jāstiprina šie reģionālā centri, jo infrastruktūra ir un tiešām tas bieži sasaistās ar atalgojumu labiem treneriem un tā tālāk, lai viņi tajos centros būtu. Nu, šis jautājums pašreizajā brīdī nav atrisināts. Jā. Bet Nacionālā sporta padomē tur nepalīdzēs, ja gribi turpināt pa šo tēmu. Jā. Nē, nu, līdz šim baigi labi gājas vienkārši. Nu, sāksim ar to, ka Nacionāla sporta padome nekam naudu nepiešķir. Viņi rekomendē. Viņi rekomendē. Un atalgojumiem es neesmu redzējis nevienu Nacionāla sporta padomes rekomendāciju, ka atalgojumiem, teiksim, treneru atalgojumiem būtu dota runa. Runa ir par projektu un par spēju dabūt cauri savus iniciatīvas un savus projektus. Nu, kas ir arī jūsu amatpienākumi. Mums šobrīd ir projekts komandas sporta spēļu hāle, kur mēs dabojām, nu, mēs nedabojām. Mēs vienkārši pateicām virzienu, ka viņi nepieciešams. Un paldies valdību, mums sadzirdēja, tam projektam ir 13, nemaldos ar 500 000. Šo projektu mēs nerealizējam, to realizē Izglītības zinātnes ministrijas Daugavas stadions, bet cik zināms, tur virzība notiek, tā ka tik līdz tur būs jau sava bāze, protams, ka mēs ķersimies pie uzreiz otras idejas, ka ir Murjāņi, ir valsts apmaksāta kaut kādas
vietas, gan darba vietas, gan arī studentu vietas Murjāņos bērniem, mēs kaut ko līdzīgu ekscelences centram gribētu veidot arī basketbolam. Diemžēl mēs nevaram visiem iedot pavisam. Kā es minēju, ja mēs tā paskatāmies, katrai izlasē iznāk no katra vecuma grupa ir 2-3 bērni. Ja tiem jābūt viena vieta. Ja mēs vairāk mētāsim viņus, nu, tur būs mazāka konkurence un būs daudz grūtāk to visu attīstīt. Mūsu prioritāte pašreizajā brīdī ir šī basketbola akadēmija. Nu. Teiksim, tā saucamā, jā, no jā. Tā mums uz to mēs strādājam, un, protams, ka tai brīdī, ka tas kļūs jau pietiekam aktuāli, mēs arī prasīsim valsts līdzdalību šajā pasākumā. Attiecībā uz reģionālajiem centriem, jā, viņus mēs neapšaubām atbalstam un atbalstīsim, cik varēsim, jā, bet te pirmām kārtām, protams, ir šī saruna, ko mēs arī regulāri daram ar šo potenciālo reģionālo centru pašvaldībām par viņu aktīvu iesaisti šo šādu centru veidošanu, jo tā vai savādāk, protams, tas ir ļoti iespējams jauns finansēšanas modelis, ka no attālākām pašvaldībām, ja tie jaunieši nokļūši uz reģionālos centros, kā, teiksim, tas varbūt finansējums vai kā varētu sekot līdz vai kāds savādāks cits mehānisms, tā kā pie tā, nu, tas viss ir procesā, jā. Bet es saku, bet mūsu prioritāte ir basketbola akadēmija. Būsim reāli, basketbols pats pa sevīm neizsitīs savu ministru kabinetā atsevišķu lēmumu projektu. Tas viss nāks vienā kopsumā ar visu sportu, ar pāriem sporta veidiem, vismaz komandu sporta spēļu veidiem. Tā kā nevajag norobrīt, ka tagad basketbols atnāks un visu izsitīs. Nu, tā pie šī brīža politiskā situācija notiks. Mēs būtu priecīgi, ja būtu prioritārie sporta veidi. Tad tas būtu daudz vienkāršāk. Tas būtu daudz vienkāršāk, tad būtu kaut kāds limitēts skaits sporta veidu, kam valsts sniedz atbalstu. Kas jums liec kaut vai ar vēl dažiem potenciāli prioritārajiem saiet kopā un izsist nu, visiem tā, līdzīgs? Saprotiet, tas ir politiskais lēmums un politiski… Nē, bet kas jums liec apvienoties organizācijām un izdarīt šo pozitīvo spiedienu, ka mums ir jau tik viennozīmīgs to, vai... tas te, jo jebkurā gadījumā runājam kas no tādiem prioritāriem, jā, protams, ka tas ir, teiksim, kā basketbols, futbols, hokejs, jā, vieglatlētika, neapšaubām, ja, ka šie sporta veidi tad paņemtu nost, jebkuru finansējumu visam pāriem, un no politiskā aspekta, lai kā mēs tur varētu apvienoties, veidot asociācijas un cīnoties, nu, politiski tam nav gatavi, jo jārēķina to, cik atkal būs nu, nosacīti nu, neapmierināto pašvaldībās, sporta skolās un tā tālāk, ja šāds lēmums tiek pieņemts, tāpēc jau arī tas lēmums brendējās. Ja. Politiski viņu ir grūti pieņemt, kaut gan viņš būtu ļoti iespējams pareizākais lēmums, ja? Jo valsts nevar pilnīgi visu atbalstīt. Valsts nevar pilnīgi visām arī sporta federācijām iedot tur pa mazumiņam naudas un tā tālāk. Ja? Nu, tas, manuprāt, mērtiecīgāk būtu, ja tā ir kopēja valsts politika, kā valsts redz, kādos sporta veidos mēs gribam attīstīties un tur arī mērtiecīgi ieguldīt, gan jaunatnes sportā, gan pieaugušo sportā. Labi, iesim tālāk. 3-3 basketbols, olimpiskais zelts izcīnīts. Nu, tāds pēdējais, varbūt skaļais notikums bija skandāls ar valdes locekļu atcelšanu, ar olimpiskā čempiona Lasmaņa uzstāšanos publiski. Nu, tiešām jums tā liekas, ka tā bija tā veiksmīgākā forma, kā šīs iekšējās saspīlējumas risināt? Ne basketbola savienība kaut ko tādu risināja. Ja. Kādā ziņā? Nu kā, nu ne, jo mēs ar kaut kādiem paziņojumiem vai ko uzstājāmies un kaut kādu sociālā vidē kaut kādas darbības veicām. Ja. Mēs darījām savu darbu, lai atbalstītu 3x3 basketbolu, lai atbalstītu mūsu olimpisko vienību, un tas arī notika. Tas, ka procesā varbūt bija kādas peripēties un tā tālāk starp atsevišķiem cilvēkiem, nu, viņas bija, bet mēs pa to, kā teikt, publiski nerunājām, vienkārši mūsu uzdevums bija nodrošināt visu labāko, ko mēs varam nodrošināt, lai puiši varētu sagatavoties olimpiādē. Nerunājāt publiski līdz olimpiādai, pēc olimpiādas, tā kā gribējāt būt publiski. Beigās, nu, kas tad īsti tas izrakstīja no tā Delfa raksta, kas ir tie pārkāpumi, pa kuriem bija jāatbrīvo valdes loceklis Edgars Jansons, jaucies treneru darbā, gribējis kontrolēt lovu finansējumu, gribējis lovu B sastāvu rotāciju, bijis jātrenējis ar vecām bumbām,
lamājies, draudējis LBS valdes locekliem. Nu, prasiet Delfiem, ja. Šeit ir Delfu rakts. Jā, mums prasiet ir, viņiem. Mums jā. Ir attiecīgi padomes, vai tam izraksts, kur nacionālā, kur mūsu nākamajā padomē tiks apstiprināts, jā. Un tur būs skaidri un baiši pateikts, kāpēc Edgars Jansons tika atstādināts. Šie, ko jūs nosaucāt pirms tam, tas ir Delfu izraksts, kur katrs no spēlētājiem vai no treneriem, vai no skatītājiem varbūt kaut kāda informācija viņiem bija, ko viņš vai sniedza. Divāni eksperti. Vai divāni eksperti, kuri sniedza attiecīgi Delfi žurnālistam. Bet tad šīs tā kā nepatiesas? Nu... Jā, mēs ar Raimondu nepiedalāmies treniņu jā. Procesā. Protams, ka mēs šo to bijām dzirdējuši, līdz ar to mēs arī reaģējām. Mēs arī nepiedalāmies kaut kādas netīrās veļas mazgāšanā. Jā. Mēs ziņojām to padomē izrunāja, izvērtēja un attiecīgi pieņēma attiecīgo lēmumu. Padoms protokola izraksts nav starp citu publiski atrodam, jums nevien padoms protokola. Nu, mūsu padome bija, nākamā padomes sēde būs, kur apstiprina protokolu. Bet jums viņi nav vispār nekad publicēti, nekur. Kāpēc? To mēs painteresēsimies, jā. Šobrīd vienkārši mēs gājām vēsturiskajā no jāstāstās. Ok, padomes sēdes protokols Raimonds Vējons informēja, ka Edgars Jansons aizskaroši vārdiski uzbrucis citam maldes lociklim. Kuram? Nu, es domāju, to mēs nepublicēsim. Situācija notikusi, bet kas ko mēs negribētu vairāk nest uz āru. Es saku, jebkurā darbā, jebkurā komandā ir kaut kādi asumi, bet ir kaut kādas robežas. No, līdz ar to, ja cilvēki mainās ar viedokļiem, tas viss ir kārtībā. Īstumā tas ir labi, ka dažiem cilvēkiem ir cits redzējums. Lai saprastu cilvēku, kas ir tā pārkāpuma būtība, nu, skaļš apgalvojums no Vējoņa uzbrucis. Es tagad nemēģinu aizstāvis, vienkārši jums saprast. Nu, ja tur ir rakstīts padomes locekļiem, viss tika informēts, protams, arī tika paskaidrots. Nu, mums visas valdes sēdes iekšēji tiek ierakstīts, tā kā, nu... Vismaz sākotnēji protokolu sagatavot. Nu, jā, kaut kāds audio izgriezums bija ceļojums. Jā. Raimonds Vējons atbildi, ka Edgara Jansona vadībā izstrādātā 3x3 basketbola attīstības programma Parīzes 2024 apstiprināta valdē un paliek spēkā. Jā, protams. Viņa programma bija laba, tad tā uzvedība bija slikta. Tā, nu, programma ir neapšaubāma, ka ja jums gribas visu laiku uz Jansona pusi, tur tos jautājumus vērst. Neapšaubāma, jo Jansona kungs ir speciālists 3x3 basketbola pats tajā ir spēlējis. Viņa vadībā kā 3x3 komisijas vadītājs. Viņa vadībā notika programmas izstrāde, ko arī valde izskatīja, akceptēja, un tā programma ir akceptēta, un mēs turpināsim realizēt to programmu, lai Latvija būtu pārstāvēta Parīzē 2024 ne tikai vīriešu konkurencē, bet arī sieviešu konkurencē. Paiesim caur tiem pārmetumiem tā no būtības. Jaucies treneru darbā. Nu, es iedziļinoties tajā situācijā, parunājot arī ar Jansonu, metnieku, ar visiem, varētu daļai secināt, ka īstenībā daļa taisnības visām pusēm. Viņš tā vienmēr tā ir. Tāpēc, ka, nu, jā, treneris Feldmans uzņemās atbildību par rezultātu, un viņš arī sasniedz rezultātu, izcīna olimpisko zeltu. Tas, kas nepatika 3x3 dzīves organizatoriem, ka ir principā necaursitams kandidātu loks, nav kandidātu rotācijas un finansējuma ziņā 4 spēlētāji vai 5 spēlētāji saņēma proporcionāli krietni vairāk kā pārējā tā 3x3 saimniecība kopā. Tas, kas ir nopelnījis finansējumu un valstī noteikta kārtība pēc kādiem kritērijiem tiek piešķirts finansējums un ja šajā konkrētā gadījumā šie 4 puiši ir izcīnījuši finansējumu, ja, tad neapšaubāmi tas ir viņu finansējums un par jebkura finansējuma pozīcijas izmantošanu citiem mērķiem, tai skaitā 3x3 basketbola attīstībai Latvijā. Protams, ka notiek saruna ar puišiem, cik mēs varam atvēlēt no tās summas, lai viņi varētu sagatavoties olimpiādei, nu, šajā gadījumā sagatavoties olimpiādei, cik mēs varam atvēlēt, lai attīstītu 3x3 basketbola Latvijā. Jo tāds privāts finansējums 3x3 basketbolā attīstībai, nu, līdz šim nav bijis, teiksim, un liels, tad, ļoti minimāls. Tas, kur man tās pārdomas aizķērās un kur es gribētu dzirdēt arī to jūsu redzējumu, ir, vai kopumā šī situācija kaut kādā mērā arī neiezīmē nu, tādu definēšanas jautājumu, kas ir 3x3 izlase, Un kā mēs definējam tajos lovu ietvaros izlases, jo, ja mēs skatāmies kaut to uz radniecīgo bobsleju, kur arī ir bobsleja četrinieki, kur arī pēc tādiem pašiem principiem it kā iekļūst sportistu lovā, tur tomēr trenerim Sandim Prūsim ir brīvas rokas ekipāžas mainīt,
sportisti katru gadu nāk uz stūmē atlasi, lec iekšā ekipāžās jau pie gataviem, pēc tam finansējumiem, pie gataviem nosacījumiem. Nu, tur tā kā tas izlases princips ļoti labi funkcionēja, pat pie esošā lova regulējuma. Jūsu gadījumā, tā kā, kas arī bija B sastāvu, tas arguments, mēs izcīnījām to B sastāvu, mēs arī gribam viņā palikt. Olimpiskā vienība gan saka, jā, bet 20. Gadā jūs neesat atkārtojuši savus rezultātus, jo ir kritērija, protams, ir bijis Covid, un tad tur kompromisa rezultātā no atstājuma līdz jūlijam, nu, kas izraisa šo sadursmi no visām pusēm. Jautājums par to, kā dzīvot tālāk ir, kā jūs redzat to Latvijas 3-3 izlases, nu, definēšanu, ietvaru, vai tie būs četri, kas kaut ko kādreiz uzvar, vai mēs tomēr, nu, kā sporta spēlēs, kā arī basketbolā, pats es Kaspar bija situācijā, kad palīdz izcīnīt kvalificēšanos čempionātam, bet neaizbrauc uz čempionātu. Zinkā, šeit ir ļoti elementāra atbilde. B sastāvs bija vajadzīgs tam sastāvam, lai mūsu pēc iespējas puiši sagatavoties pēc iespējas labāk olimpiādei. Tāds ir bija uzdevums. Un manā skatījumā to, ko mēs visi kopā beigās izdarījām, un to, ko puiši izcīnīja, gan A sastāvs izcīnīja, gan B sastāvs palīdzējis, tur nav jautājumu. Mēs esam izcīnījuši olimpiskās medaļas. Uz ko mēs vēl ejam? Tad jautājums ir, ko jūs no mums gribat? Medaļas vai rotāciju? Nu, šeit ir tā, ka mūsu šī brīža uzdevums bija tikai medaļas. Es pabeigšu. Ir tikai par medaļām. Un līdz ar to, līdz šim posmam, mēs darījām visu, lai pēc iespējas darbs būtu. Jo es neesmu speciālis, es neesmu treneris. Mūsu treneris ir Raimonds Feldmans. Viņš ir līdz šim bijis Eiropas čempions, viņš ir bijis pasaules otrajā vietā ieguvējis, pasaules turnīra vadītājs. Kas ir Ciprus, Vējons vai Jansons, lai teikt Feldmanim, kā viņam būtu strādāt? Nē, es piepī. Līdz ar to šeit mēs tajā brīdī nemaisījāmies. Un ja man gan treneris saka, ka viņam ir vajadzīgi šie sparīm partneri, lai sasniegtu labākus rezultātus, un viņš viņus ir sasniedzis, es uzskatu, ka mēs esam darījuši visu ļoti perfekti pareizi, jo mums ir olimpiskais zelts. Tas ir viens. Otrs, ko mēs darīsim tālāk? Tur ir arī ļoti elementāra atbilde. 3x3 basketbols attiecībā no klasiskā basketbola ir zem Olimpiskās vienības Olimpiskās komitejas finansējuma. Līdz ar to, lai tikt A sastāvā, B sastāvā vai C sastāvā, tad it kā ir kvotas, bet tev ar laiku ir jāizpild normatīvi. Un ja mēs neizpildīsimies šajos normatīvos, mēs varam zaudēt gan A kvotu, gan B kvotu, gan C kvotu. Līdz ar to mums ir šobrīd ir izvirzīts Raimonds Feldmans kā galvenais treneris, un viņa uzdevums ir gan domāt, kā mēs tagad ne tikai Parīzē labi nostartēsim, bet kā mēs labi nostartēsim arī tagad attiecīgos Eiropas un pasaules čempionātos. To mums arī nevajag aizmirst, ka mēs saprotam, ka olimpiāde būs kaut kad pēc trījiem gadiem, diviem, jā. Bet pa vidu būs arī mūsu arī pasaules un Eiropas čempionāti. Mums arī tur jāuztur, mums arī tur jāuzvar, mums arī tur jāierotē kaut kādas spēlētājas. Jā, tas stāsts par to kopējo saimniecību. Šobrīd Raimonds Feldmans, ko viņš ir izdarījis? Viņš ir piesaistījis Arnoldu Helmani. Mums ir vajadzīgi spēlētāji, nevis no nekurienes, nu būsim reāli. 3x3 basketbolā mums ir jāpārliecina esošie spēlētāji tā, ko to izdarīja. Ar Miezi savukārt savulaikāra, ar Edgaru Krūmiņu, ar Čāvaru, ar Lasmani. Visi šie spēlētāji ir izgājuši jaunas basketbola sistēmu. Visi no viņiem spēlējuši Latvijas LBL1, LBL2, labākā vai sliktākā līmenī. Viņi visi ir spēlējuši. Nu, līdz ar to šeit mums ir jādara tas pats. Mums ir jāsaprot, ka kurš īsti, jo tomēr specifika 3x3 un klasikā ir savādāk. Tu nevar paņemt 2x20, varbūt var, es nezinu. Vienkārši nav baigi daudz mēģināts. Paņemt tur tomēr jābūt mobilākiem, spēcīgākiem, tādiem otrās, trešās pozīcijas klasikā basketbola spēlētājiem, tādiem vairāk ball handleriem. Līdz ar to tur viņus liekot iekšā, viņi der. Nu, tad mums ir tāds spēlētājs pēc iespējas vairāk jāatrod. Mums ir jāiedot tas burkāns, lai pārvilinātu, bet nevis tagad mēs ņemsim, viņš vienkārši grib, un tikai tāpēc, ka viņš grib, mēs dosim iespēju. Nē, tev ir jāizcīna, jo šie četri džeki, un arī B sastāvs, neaizmirsīsim, divi no viņiem bija Eiropas pasaules vicečempioni pirms 3 gadiem. Viņi to vietu ir izcīnījuši. Visiem pāriem ir iespēja, lūdzu, meklējiet caur klubu sistēmu, meklējiet finansējumu, parādiet, ka jūs gribat. Nu, mēs taču lielā izlasē arī neņemam tikai tāpēc, ka kādā. Ir šī nedaudz specifika, ja teiksim, lielajā basketbola izlasē, jā, mēs savā no dažādām
Eiropas vai pasaules vietām spēlē. Jā, tā specifika, kā mēs pozicionējam, vai 3-3 izlasi sportspēļu komandu, vai tas ir individuālais sports? Tas ir labs jautājums, jā. No vienas puses, jā, individuālais sporta veids, jā, individuālā sporta veida komanda, jā, teiksim. Jo tā, tā... Un, protams, ka šajā mikrokomandā neapšaubām ir nepieciešams savs mikroklimats, jo tā spēle ir tik ātra dinamiska, ka tur tiešām ir jābūt arī šai psiholoģiskai sadarībai visiem spēlētājiem. Tu vienkārši uz vienu sabraukumu sasauk, teiksim, četrus spēlētājus, nu tad Džeki laižat tur Eiropas čempionāta kvalifikācijā, spēlēs, nu tas neiet cauri. Un mēs mazlietiņi arī esam tam izgājuši cauri ar Kasparu, jo, ka mēs pēc šāda principa nu, mēģinājām pagājušajā gadā teiksim, nokomplektēt to, tās komandas, kas brauc uz Eiropas čempionātu. Nu, rezultātu mēs arī ieraudzījām, ja, ka, diemžēl, ne vīriešu, ne sieviešu izlasē netika uz Eiropas čempionātu 3x3 basketbolā. Ja. Labi, bet, un tas pierāda to, ka tomēr tas mikroklimats ir jāveido, un tāpēc ir ļoti būtiski. Tāpēc ir būtiski, ka treneris, kurš atbild par komandu, tad viņam ir jājūt, tas te jāsaprot, vai tur tajā, nu, nosacīti to četru personu lokā viņas ir jāmaina, vai tam pakāpeniski procesam jānotiek, vai kā savādāk, bet priekš tā ir galvenais izlases treneris. Cik šis, nu, teiksim tā, Jansons uzskata, ka viņa atbrīvošana ir politiskās dzīves izrēķināšanās attiecībā uz notikumu sakne 8. oktobris. Kas 8. oktobrī notika? ZZS domnīca, tur ierodās Jansons, satiek Vējoni, Vējons nosarkst, nav... Kāda domnīca ZZS domnīca? Neesmu piedalījies. Es neesmu nekādā ZZS domnīcās piedalījies. Ja. Pa gatavošanos vēlēšanām, plāniem, kā savā komandu kopā? Nē. Nekad neesmu tādos piedalījies. Ja. Tā kā te jau vien ir kaut kādi meli. Ja. Tātad viņš melo ar šo visu? No, es tādās, varbūt viņš ir piedalījies kaut kādā, bet es nekādā tādā es pasākumā neesmu piedalījies. Roku viņš jums tur nav spiedis, jā? Kā lūdzu? Roku viņš jūs nav saticis 8. oktobrī, roku nav spiedis. Nu, kad es 8. oktobrī... Nu, tas ir mēnesis pirms tās izslēgšanas no valsts. Ā, nē. Nav, jā? Labi, vārds pret vārdu. Nē, tādā ziņā točinu nav nekādas tādas tikšanās notika. Un pa domnīcām vispār, ja nekādās domnīcās es vispār neesmu piedalījies. Ja. Tas, ka mani uzskata par ZZS-u joprojām, ja, nu, tas ir saprotams, bet tajā... jo no ZZS esmu nācis, ja, bet tāda veida pasākumos nu, es nu, dienu neesmu piedalījies nekad. Bet attiecībā uz nākamā gada vēlēšanām ir kaut kādas ieceras piedalīties politiskajā procesā? Nu, ir kā mums, konsultantam vismaz. Mums Latvijā ir daudz politisko partiju, daudz pretendentu, kas vēlās pārstāvēt kādu politisko partiju. Visiem rokas ir brīvas, lai dodas uz priekšu. Uzveicināt Vējoni. Es Raimond, par tevi vai tu piedalīsies? Nē, par... Man ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi, ka tas darbs, ko es daru, jā, sniedzot pilnīgu atbalstu Kasparam kā ģenerāla sekretāram, lai basketbola savienība varētu normāli darboties. Un kā mēs arī diskusijas šīs intervijas rezultātā iezīmēm, ka vēl ir virzieni, kuros varētu no basketbola savienības vēl vairāk strādāt. Nu, es uzskatu, es nepametu kādus darbus pusceļā. Un, es turpināšu darboties kā Latvijas basketbola savienības prezidents. Labi. Par politiku turpinot nu, pie esošās politiskās situācijas valstī, mēs arī redzam, kas par tevi daudz pozējot ar politiķiem sociālajos tīklos pārsvarā no vienas partijas, JKP. Tas ir... Nu, tevi tā ir pielikuši pie JKP. Tāpatās, kā mani pie ZZS. Paraksturo šīs... parādības, sauksim tās tā, tomēr citu sporta federāciju ģenerāls sekretārs, mēs neredzam šādi izpaužoties. Ziniet, mēs ļoti labi saprotam, kādā situācijā ir JKP ar ZZS, tie, kas ir tuvāk politikiem. Viņi nav draudzīgi iespēja. Līdz ar to, tad jautājums ir, cik divām nedraudzīgām partijām, un mums ar Raimondu ir labu satiecības. Es to arī gribēju. Es neesmu nekādā partijā. Otkārt, tas, ka man ar Sandi Riekstiņu vai ar kādu citu ir labas attiecības. Man ir ar citiem politiķiem
labas attiecības. Bet tiem tu nebildējies kopā. Tāpēc, ka mēs ar Sandri... Ar Lindu Ozolu, ar Juri Jurašu, ar Sandri Iesu. Tāpēc, ka es viņus satieku sporta laukumā. Un ja mēs kopā gribam uztaisīt bildi, ka mēs atbalstam sportu, ja man nāks kāds cits un teiks atbalstam sportu, uztaisam bildi, es tikai par. Šobrīd vienkārši, jā, sanāk tā, ka ar citus, teiksim tā, saimā ievēlētus politiķus, es neesmu redzējis. Pa sportu atbildīgā ir izglītības zinātnes ministri, un ja Kaspars personīgi ļoti labi pazīst virkni cilvēku, viņi atbild arī kopumā pa sporta jomu, tā vai savādāk, nu tas ir tīri dabīgs process, ka biežāk sanāk ar viņiem nobildēties kādā pasākumā, nu tas, ka viņi JKP, nu viņi pārstāv to politisko spēku, ko viņi pārstāv. Jā, nu. Nav runa par politisku. Nē, nu. Es pabeigšu domu. Nav runa par to, kādas ir jūsu politiskās simpātijas, antipātijas, tam nav būtiski. Tas, kas ir būtiski no tādas basketbola saimniecības viedokļa, jūs tomēr esat divkars reprezentējat šobrīd kā galvenie vadītāji Latvijas basketbola savienību. Visu cieņu izdodas sarunāt caur Nacionālo sporta padomu vai tādā garā finansējumu basketbolam. Basketbola savienības biedres pieļauju stāvu un aplaudē, jo tas ir, kāpēc viņi jūs ir deleģējuši tādas lietas darīt. Tur, kur ir tā bīstamība, kas arī Kaspar attiecās tām bildēm, notiek vēlēšanas, nāk pie varas cita partija, tev nu, tā kā nav baža par to, ka tas var pēc tam kā sliktais tons atspēlēties. Vai šā brīža iestrādes ir tā vērts? Es vēlreiz pateikšu, ka nav tā, ka mēs draudzējamies tikai ar JKP, lai šobrīd arī uz 25. Gada Eiropas čempi dabūt Rīgas domas atbalstu. Mēs ļoti labi saprotam, ka atbalsts tika dabūts arī no pārējām partijām. No viena partija izbija tur neko nevar. Beigās bija vienbalsīgi pieņemts lēmums atbalstīt Rīgu, finansējumu atbalstīt. Nē, bet, labi, es vienkārši saku, pie politiskā loģika, tur šobrīd nenotiek viens spēlētājs. Mums ir ļoti labas attiecības gan ar Raimundu Gazezes, gan ar Jauno vienotību, gan ar nacionāļiem, kas ļoti labi palīdz un attīsta basketbola logrē. Tas var būt, kas jums liekas, ja vajag, es pieši tiem personīgi nofučēšos pēc tam gan ar Ogras, gan ar nacionāļiem, gan ar jauno vienotību. Mums ir, protams, vienkārši ar vienu vai otru cilvēku man jau vēsturiski saista draudzīgākas attiecības. Un tas arī ir viss. Jo, nu, tomēr, ja mēs zinām par politisko procesu kaut kādiem veidiem, kā tiek pieņemt lēmumu, un ir partijas, kas uzņemās šefību par tādiem šādiem jautājumiem, kas ir vienkārši viņām svarīgi un pārējie koalīcijas partneri piebalso daudz neiedziļinoties, tad tas mans jautājums ir, vai basketbola attīstības sakarā jūs esat uztaustījuši šo vienu partiju? Noteikti tā nav. Noteikti tā nav. Vienkārši šobrīd, es domāju, jāsāk savādāk. Sākās Covid. Mums bija burbulis, es kā tagad atceros, bija sieviešu burbulis novembrī. Un man trīs komandas jau bija pacēlušas gaisā, ka brauks uz burbulu. Un vēl tajā brīdī valdība lēma, vai būs arī startotiskajām sadzīvēm lockdowns. Tad man ir jautājums, a kāpēc citas federācijas neuzņēmās tādu risku? Jā, mēs ar Raimondu personīgi uzņēmāmies risku, jo ja būtu lockdowns un viņas atlidotu un viņas būtu jāsūt atpakaļ, mums būtu nenormālie zaudējumi. Bet, nu jā, tas ir sava veida risks. Mēs uzņēmāmies, mēs vinām, es par to, ka citas federācijas, tas, kas šobrīd čīkst, viņas brīvi var arī nākt ar projektiem, jo šobrīd mūsu projekti ir tādi, nu, kurus vajadzētu atbalstīt. Lūdzu, pārējās federācijas nācat, iesniedzat, runājiet, jo es jau nesaku, ka tikai basketbolu jāatbalsta, visu kopēju sportu jāatbalsta. Futbolam ir ļoti labi projekti, pasaules čempions hokejā, diemžēl jā, nebija skatītāji, bet mēs arī 25. Gadā nevaram prognozēt, kas būs ar skatītājiem, kā būs, kāda būs politiskā situācija. Mēs to nevaram bet mums jau šobrīd ir jārāda, jāvinē konkursu attiecībā pret citām valstīm. Nē, nu mēs no jautājuma sapratām, ka pēc idejas, ka mums vienkārši jāfotografējās ar visām partijām un tā tālāk. Ja, ne tikai ar tiem, kas atbild pašreizajā brīdī par sportu. Ja, un... Nē, Raimond, tā ironija bet... ir diezgan vietā šajā gadījumā, ka... Lai ko varētu pārmest iepriekšējam ģenerālsekretāram Edgaram Šnepam, vienu lietu viņš prata, viņš jūta politisko konjunktūru ļoti veiksmīgi. Un viņš prata izlīferēt starp Jaunu Plembergu un visu pārējo politisko vidi, un tur tā kā nevarēja, nu tur nebija iedomājumi, kas par situāciju, ka ar viens partijas, tur trijiem deputātiem ar katru vismaz divreiz ir nobildējies, nu tas nenotika. Vienkārši tas jautājums ir, vai jums nav bažas, ka var pārsvērties pēc vēlēšanām. Tas man nav bažas. Jautājums ir, kā vērties manu Raimondu darbu. Hale nauda ir. Eirobasketa nauda ir. Saimas vēlēšanas vēlētāji jūsu darbu. Es vienkārši saku, es nenāju par saimas vēlēšanu. Es runāju par manu Raimondu savienības darbu. Tas būs ļoti būtisks, jo ja mēs skatāmies uz jūsu finansēm, tad jūs no saimnieciskās darbības 20. Gadā
iegūst 200 tūkstoši, vēl tur FIBS 80 tūkstoši iedod, un viss, kas ir tā saucamā politiskā nauda, vairāk kā miljons. Tā procentuālā tā starpība starp politisko naudu un pārējo naudu ir milzīga, lai basketbola savienība vispār eksistētu, un te ir tā bīstamība. Bet labi, ejam tālāk par projektiem. Redzēju, jūs gadu pārskatā pa 20. Gadu krasta mačam esat ziedojuši, kā LBS viņi iesnieguši ir. Viņi ir iesnieguši atskaiti, pastījos publiskos materiālus krasta mačam. Jūs nekur neparādaties kā atbalstītājs. Kāpēc palaidāt garām šādu platformu? Tur mums arī bija jautājums arī padomēs šāds, uz ko mēs atbildējām. Es tagad varu kļūdīties mazliet ciparos. Līgums tika, ziedojums tika saņemts atbalstam krastu mačam kopējais 30-40 tūkstoši eiro. Tas uz vairākiem gadiem. Tas bija vairākiem gadiem, 2016-17. Gadā. Vienkārši krastu mačs, viņš izlietoja to naudu pa gadiem, jo mums mēs vienkārši pieprasam atskaits. Un līdz ar to nauda tika iztērēta gan 18-17. Gadā, 19. Gadā, nu un atlikusī naudu tika izdarēt 2020. Gadā. Uz 21. Gadu palikuši 3 tūkstoši. Jā, varbūt. Līdz ar to tā nauda, kas tika ieskaitīta kaut kad, šobrīd viņa vienkārši veida atskaits. Jautājums ir par to, kāpēc jūs neizmantojāt šo platformu savu zīmolu atrādīšanu, ierēdz jūs esat viens atbalstītājs. Es saprasīšu marketingam, kāpēc bija tāda. Jā, šobrīd es nespēju. Neviens gadu nav bijis. Nē, nu, ir, viss notiek atbilstoši noslēgtiem līgumiem, kas nav noslēgts mūsu, kas nav noslēgts mūsu laikā, jā, bet katra līguma puse ir zināmas saistības, ko līgums arī paredz. Vienkārši pa loģiku Kaspars ik pa laikam mēdz iemnēties par to, ka basketbola savienībai tur imidžs nav tāds un grūti atbalstītāji piesaist, nu šeit liels monumentāls basketbola pasākums, kur jūs atbalstat, jūs savu zīmolu tur vispār neizvietojat. Es negribu pateikt, ka mūsu imiņš ne tāds. Es domāju, uz citu federācijas fonu mūsu imiņš ir ļoti labs un mums bieži vien kā piemēra ne tikai Latvijā, bet arī Eiropā. Un tas nesakrīt ar to, ko tu mēs man pačīkstēt. Bet jā, tas ir viens. Nu, to, ko es pačīkstēt, tu, kas sāk čīkstēt, ka Edgars Jansons par Raimondu lietas tāds. Tā kā es domāju, šeit mēs runājam par lietām. Un otrs, runājot par Ja ir ziedojuma līgums, mēs saprotam, ka to nevar reklamēt. Es šobrīd vienkārši man ir jāceļ līgumi, jāskatās. Tā kā Raimunds teica, es nezinu šobrīd līguma nosacījums. Es nevaru uzreiz atbildēt sitienu, jo tur jāstāsta, kāds ir līguma nosacījums. Kam ir domāts finansējums? Nu, labi, es vienkārši par izlietu. Mēs pildam līgumu. Līguma nosacījums. Paskatīsieties, padosim ziņu. Jo tā nauda sen tika aizskaitīta, ja nemaldos tai biedrībai, šobrīd tika saņemtas vienīgi atskaits. Jo jebkurā gadījumā mēs slēdot līgumus ar potenciālu lielajiem finansētājiem vienmēr arī paredzam to, ka parādās šie gan ziedotāji, gan mūsu gadījumā, ja mēs atbalstam kādu pasākumu, ka parādās mūsu logo, tas tā ir. Bet tas ir tie līguma nosacījumi. Ja? Un ja šeit neparādās, ļoti iespējams, tas, tie bija iepriekš noslēgtā līguma tādi nosacījumi un viss. Ja? Tā kā. Tas, kas interesē šajā sakarā basketbola sabiedrība, kas bija šo līgumu pamanījuši, kādi ir nosacījumi, lai ietu organizatori pie basketbola savienības, nu, pretendēt uz šādiem ziedojumiem, šiem pasākumiem? Es izgāju cauri jūsu visai dokumentācijai, jums nekādas ziedojuma politikas izstrādāts vispār nav. Par šo pašu ziedojumu es gāju uz gadiem atpakaļ uz valdes sēdes protokoliem, valdē vispār par to nav runāts. Līdz ar to tagad iespēja biedri klausīsies šo interviju, nu, kā viņi var nākt un pretendēt savām iniciatīvām uz basketbola savienības naudu? Pirmkārt, tu jums jāprasa iepriekšējai valdē, kāpēc viņš šo jautājumu neizskatīja, nevis mums. Mūsu šī brīža laikā. Jā, es neprasu, kāpēc jūs neizskatījāt. Es vienkārši konstatēju, ka viņš nav skatīts valdē, tātad vai padomu vai kopsapulcu, vai arī ļoti sen valdē. Es aizrakos līdz 18. Gadam, piekrītu, ka varbūt viņš sanāks krīdz. Pat tagadējo, kā var pretendēt ziedojumiem jūsu laikā? Nu, šobrīd ir jāsaprot, vai ir brīvais finansējums. Tiklīdz ir brīvais finansējums, tas ir viens, un jāsaprot, kāds ir ziedošanas mērķis. Ja uzreiz ziedotājs kā mērķi redz attiecīgi jaunatni, piemēram, attiecīgā novadā, tad mēs uzreiz veidojam sarunas. Ziedotājs jau uzreiz pasaka savus spēles noteikumus, ne jau viņus veidojam mēs. Nē, kas par parasti ir ziedojuma līgumos, mums ir ziedojuma līgumos, mums uzreiz ir atrunāts, kam ir paredzēts izlietošanas mērķis. Es par ziedojumu politiku. Maciņa turētājiem parasti ir izstrādāta ziedojuma politika un ziedojuma budžets.
Mēs kā, nu šobrīd mēs nevaram ziedot, jo mums tāds naudas nav, kā es minēju. Mums jau ir iztrūkums kaut vai lai kvalitatīvu darbu nodrošinātu izlasēm. Šobrīd, ja parādās kāds trešais ziedotājs, viņš uzreiz skaidri un gaiši definē spēles noteikumus. Ok, labi, es saprotu, basketbola savienībai tātad šobrīd nav līdzekļu. Nē, nu tāda speciāla ziedojuma politikas nav, jo visi ziedojumi vai sponsorēšanas līgu, ko mēs saņemam, viņi ir konkrētiem mērķiem, un tam mēs arī to naudu novirzam. Mēs teiksim, mums nav... Bet jūs jau pieņemat lēmumu ziedot. Nē, bet mums nav tāds maciņš. Tāds maciņš savākta nauda, teiksim, summa okay, X, summa X, kuru mēs tad varam piedāvāt visiem biedriem. Jā, tajā brīdī mums būtu šī ziedošanas politika, kādā veidā var pieteikties un tā tālāk. Ja. Nu, tāda maciņa mums nav, jo pašreizajā brīdī ir konkrēts ziedojums konkrētam mērķim. Sapratu, tas bija mans jautājums, vai ir šāda politika, tā tad nav. Nē, nu, pašreizajā brīdī šobrīd nav, okay. Jā, jo mēs sakam, mēs maciņu pašlaik netaisam. Jā. Ok, pabeigsim ar klubu basketbolu. Redzam, nu, daudz izaicinājumi bijuši arī jūsu laikā šādas tādas pārmaiņas, kas skāruši nu, no tāda marketinga viedokļa un arī sponsoru piesaistīšanas viedokļa otro un trešo līmeni, kam ir iedoti nosaukumi Nacionālā līga, Reģionālā līga, kas nu, no manas puses plus jums sen to vajadzēja, jo, lai klubiem vieglāk ir runāt ar pašvaldībām un reklāmdevējiem potenciālajiem. Ja mēs skatāmies uz augstāko līgu, kas ir Pavbet līga, blakus ir tagad nostājusies vēl Eiropas Ziemeļu basketbola līga, redzot, cik Pavbet līgai tā ir grūti sev atrast ar basketbola līdztējums, ar sporta auditoriju. Nu, šāds vēl veidojums. Kā jūs saredzat? Kā jums tas kavē darbu vai palīdz darbu attīstīt to Latvijas augstāko basketbola zīmolu? Nu, es domāju, ka šī nav Latvijas basketbola savienības organizēts pasākums. Es to zinu. Organizē pavisam citi. Un es prasu, kā tas uz jums atceros. Pa lielam nekā. Tā ir klubu. Klubiem ir jāsaprot, ka primāri vienmēr būs Latvijas un Igaunijas līga. Primāri arī mēs, protams, ka pielāgosimies, saprotam VEFS, ka tomēr spēlē statiskā elitē, un mēs mēģināsim pielāgoties VEFam. Jo viņi attiecībā uz kalendāru. Uz attiecības kalendāru. Līdz ar to šeit arī. Primāri, protams, kā es minēju, statutiskais kalendārs, pēc tam ir Latvijas-Igaunijas līga, un pēc tam, ja klubiem ir vajadzīgas papildu iespējas, vai viņi trenējās, vai viņi spēlē un kaut kādu papildu finansējumu. Mēs jau to neaizliedzam. Tas ir viņu lieta. Ja viņi var nokomplektēt savu sastāvu, kurš pēc tam var, nu, teiksim tā, neizpumpēt, ja sezonas garumā piedāvā spēlēt divos turnīros, it īpaši Covid laikā, nu tā ir kluba kompetence. Tā noteikti nav basketbola savienības kompetence. Piekrītu, tas nav jūsu turnīrs, nav jūsu kontekstu. Es prasīju, vai tas kā ietekmē vienkārši jūsu zīmola attīstīšanu, kam tā iet grūti? Palielinē, mums ir divi klubi, kas tur piedalās. Jautājums, viņi piedalīsies nākamgad, aiznākamgad, es nemācošu pateikt, viņi būs vairāk vai mazāk. Šobrīd, palielinē, tas neietekmē, jo mums ir šobrīd ļoti labs direktors. Es ceru, ka viņš ilgu laiku paliks, ļoti aktīvi strādā, piesaista finansējumu, pats ir ar vārdu. Mums ir tiešām ir viegli strādāt. Un līdz ar to, protams, ka būs kaut kādi papildus projekti vienmēr kaut kur, bet mēs stabili stāvam uz kājām. Mēs jau esam ar igauņiem uzsākuši vienošanos jau vēl pa nākamajiem 3 gadiem. Tā kā mums ir ļoti laba sadarbība un šobrīd neredzam to, ka ir jādomā pašiem par savām problēmām. Vienmēr būs kaut kādi ārēji faktori, kas kaut ko traucēs. Jādomā, kā sevi attīstīt. Jā, ļoti labi. Par savām problēmām domājot, redzam pēdējos 10-11 gadus tā galvenā problēma, īstenībā visu laiku galvenā kluba basketbola problēma, pēcticības neesamība. Parādās, pat izcīna medaļas pazūd, vai tā Jūrmala, Jēkabpils, Barons ir daudzi pazuduši. Nu, ko jūs esat darījuši, lai jau preventīvi šīs liesmas apdzēstu šajā pēctecības jautājumā, jo šis atkal tomēr vienmēr ir bijis politisks jautājums, jo tas ir bijis pašvaldības grib, un tad pašvaldības pārvēl, citi vadītāji, cita koalīcija, pašvaldības vairs negrib izkrīt mums profesionāla komanda, spēlētāji tur palikuši vēl parādā spēlētājiem, un uz to basketbolu kopējo vidi, nu, baigais bumerangs atnāk atpakaļ. Nu, kas jums ir tā kā sanācis vai nav sanācis darbā ar pašvaldībām un nu, preventīvi novērst šīs krīzes, kas visu laiku piemeklē? Nu, jebkurā gadījumā mēs intensīvi strādājam ar pašvaldību vadītājiem, gan mēģinot pārliecināt par to, ka ir atsevišķas pašvaldības, kuras varētu veidot šo basketbola sistēmas piramīdu, lai pašā virsotnē būtu basketbola klubs, jo mūsu interesēs ir tiešām, lai tas nav īstermiņa projekts uz pāris gadiem, ja, bet lai
tiešām būtu šī pēstniecība. Un tāpēc mēs redzam to, ka pirmām kārtām tajās pašvaldībās, kur ir šī visa basketbola saimniecības piramīda, ka tur jābūt ir galā, ir jābūt basketbola klubam. Kas ir iespēja tad tiem jauniešiem augt, jo viņi redz mērķi un plus, protams, arī izejot no finansiālām iespējām piesaistīt spēlētājus gan no Latvijas, gan varbūt no ārpus Latvijas, izejot no tā, kāds ir arī kluba kādi mērķi ir, cik plaši viņi grib piedalīt. Un to mēs regulāri ar pašvaldībām daram un turpināsim darīt, jo mūsu interesēs ir palielināt klubu skaitu, kuri nav viendienīšu klubi vai pāris gadu klubi, bet kur ir stabila vērtība Latvijas basketbola līgā. Tā kā nu, to mēs daram un turpināsim darīt. Bet diemžēl tā ir, ka tas ir bieži vien politisks lēmums un tas sasaistās ar finansējumiem. Tāpēc es saku, ka ir svarīgi, lai šajos reģionālajos centros pirmam kārtām attīstītos šie klubi, jo tur jau ir tās basketbola tradīcijas un tās arī veicinās tieši to pēctecību. Un tajās vietās, kur varbūt klubs uzrodās tikai tāpēc, ka ir bijis tajā brīdī labāks finansēšanas iespējas, tur arī tie klubi, diemžēl, nu, tas ir tas stāsts par tiem mēriem, kas iestartē un pēc tam nu, tiek izbalsot. Mēs jau redzam kopumā Latvijā, ka ir atsevišķi sporta veidu komandas kaut kādās pašvaldībās, tāpēc, ka tur varbūt tiešām ir attiecīgajā sportā iestartē, jā, tāpēc, ka tur ir varbūt mēra interese un tā tālāk, bet mēs no savas puses skatāmies, ka tiešām ir jābūt bāzētam uz kaut kādu sistēmu un tieši šī basketbola piramīda ir tā, kur mums liekas arī var nodrošināt šo pēcticību. Jā, un arī attiecīgi nodrošināt to, lai tajās spēlēs, kur piedalās šis klubs, kas ir augstākā līmeņa klubs, varbūt arī zemākā līmeņa klubu, lai būtu arī skatītāji, jā, jo bez skatītājiem jau vispār profesionālais sports neeksistē. Sports jau nebūs, jā. Kas ir tas, nu, ko basketbola savienība šiem mēriem un šīm pašvaldībām var piedāvāt kā burkānu, un es nerunāju par naudu, bet vispār kā burkānu plašākā izpratnē, lai šī pēctecība būtu, jo pat tām piramīdām, ko tu minēji, viņas jau ir visur. Nu, sportskolām no A līdz nu, grupas jau parasti ir pilns, nu, jautājums tad, ir pa līmeni. Jā, jautājums, tad tā piramīdas galotnē kas paliek jau tāds dārgāks prieks. Nu, un tas, kāpēc tas prieks ar laiku beidzās, pa lielam bijis tas, ka nav jau tas produkts, tā augstākā līga tik iekārojama, lai nu, tā dotētu viņu katru gadu. Vai nav, nu, nav arī kaut kādi citi tie iemesli? Līdz ar to ir dažādas versijas. Daži uzskata, ka stiprākie klubi ir jāpalaiž spēlēt Baltijas līmenī un jāļauj Latvijas čempionu nosaukumu paņemt. Nu, es tagad Saldu minēšu vai Gulbeni. Nu, vienalga, kādu no tādas kalibra klubiem. Nu, ir kaut kādas jums tādas iestrādes, kā tam es lietošu žargonu pagast vecim pateikt. Nu, klausies, nu tur ir to komandiņu, nu ieguldies un mēs sarušināsim to dobīt tev. Zini kā, ļoti elementāri būtu šo jautājumu, ko tu man šeit labs. Ne es, ne Raimonds noteikti nebūs tie, kas ikdienā vadīs klubu. Mums ir vajadzīgi, un tajās visās pagastiņos ir vajadzīgs viens entuziasts, kas bet to visu. Tur ir. Mēs viņu, nu, viņi jau tur nav ir. Tik vienkārši. Nav tik vienkārši. Saprot, es gribu un es varu, tas ir divas dažādas lietas. Līdz ar to ir jābūt atrast cilvēku, kurš grib un var. Un otrs, nu, šobrīd nu, patīk mums vai nepatīk, bet nu, mēs vēl savā veidā darbojāmies tā kā no austrumu blokā. Mēs vēl neesam iemācījušies, varbūt mēs esam tajā stadijā, mēs esam pārējais procesā, kā mums pēc iespējas vairāk piesaistīt privātos investors, jo igauņi jau to ir izdarījuši. Igauņi jau, līdz ar to mums, diemžēl, šobrīd arī mazliet ne tikai no igauņiem jāmācās, arī no pārējiem. Tā jautājums, kur mēs sevi gribam redzēt? Rietumu tirgu, tā kā viņi attīsta savus klubus, savu sistēmu, vai joprojām to palikt austrumu blokā. Tā kā tā ir katra kluba iekšējā izvēle. Mēs, protams, ka strādājam uz to, lai pēc iespējas būtu interesantāk. Nu, piemēram, LBLs. Tagad mēs zinām, ka pačukstēšu. 19. 20. Janvārī mums iznāks Fantasy līga. Mēs varam audzēt produktu kā līgu, lai tā būtu interesanta. Audzēt savu veidu skatīt. Tas ir galvenais. Jā, jā. Bet mēs nevaram tagad pateikt klubam, tu darīsi tā vai tev jāatrast šajā. Tāpēc es par to
produktu un par to, ko es minēju, ka labākie varbūt nodalās Baltijā, nu kā viens no variantiem. Šādi varianti tiek apsvērti sistēmas maiņa. Nē, bet Latvijas čempionu titulu, lai izcīnīt, nu lai nodalītos un Latvijas čempionu godu nosaukumu, varētu izcīnīt, nu, nosacīt otrais ešalons. Elementāri Latvijas kausa. Nu, visiem ir pašreizajā brīdī ir Latvijas kausa. Viņiem, nu. Nē, nu, pašreizajā brīdī ir Latvijas kausa. Es to biju domājis tā, ka tie nespēkojas. Jaudīgākie klubi nespēkojas. Tāpēc mums ir Latvijas Igaunijas līga. Mums nav LBL 2, mums ir Ramerenta Nacionāla līga, mums nav LBL 3. Tad tie ir ļoti labi soļi. Līdz ar to šobrīd viņi ir čempioni. Bet kāpēc tu gribi izcīnīt Latvijas čempionu titulu, ja tu neesi Latvijas spēcīgākā komanda? Tas atkal nav godīgi pret tiem, kuri meklē, piemēram, kā Vēves, Ventspils, Ogre, Liepā un Valmiera un LU, meklē finansējumu un spēlē augstākā līmenī. Kāpēc mēs gribam nozagt no viņiem to godu? Ir vairākas līgas, viņas nesaucās 1, 2, 3, viņiem ir savi nosaukumi, tu vari tajā līgā, tāpat kā ir Eurolīga, tāpat kā mums ir FIBA kausi, tāpat kā mums ir Čempionu līgas, lūdzu piedalāties. Un tāpēc arī, teiksim, viens no iemesliem, kāpēc arī Latvijas kausa, tā ir iespēja samēroties spēkiem dažādu līgu klubiem. Jā, ok, augstākās līgas klubi, kas spēlē Igaunijas Latvijas līgā, viņi pievienojās nedaudz vēlāk, bet mēs arī negribam to teikt. Nu, reģionālās vai nacionālās līgas komandai uzreiz atsist vēlmi piedalīties, ka varbūt viņi pārbrauc pāri, tāpēc, ka viņiem ir cita finansiālā rocība un tā tālāk. Bet šis ir arī veids, kā ieinteresēt, lai būtu tā interese, jo šajā gadā cik mums komandas pašā sākumā iesaistījās. Jo ar katru gadu tas komandu skaits aug, un tas, manuprāt, ir pagaidām tas, kā mēs redzam, virzīties uz priekšu, nostabilizēt Latvijas kausu, un tad skatāmies, vai vēl kāds savādāks modelis, jo vienkārši salikt kopā, nu vienalga, tu pieminēji tur saldu vefu, ogri, krāsla un tā, nu, tur pašreizajā brīdī varbūt nebūs samērojami spēki un tur kāds būs izteiktāks līderis, kā piemēram Vefs, jo viņam ir intereses piedalīties Eiropas turnīros, ja, tajos, kurus viņš attiecīgā gadā ir tiesīgs piedalīties, ja, un viņam, protams, ka sastāvs vienmēr būs spēcīgāks un viņš apspēlēs tie, kas varbūt būs no zemākām līgām. Es varu papildināšu tevi kausa jautājumā. Diemžēl nebija Madonā, mēs bijām uz Madonu, kad Madona spēlē Valmierā. Es biju tukumā toties. Nu, labi. Tas ir mazliet savādāk. Kādi svētki izvēlēt Madonā? Jo tomēr pagājušā gadā Krāslavā. Nu jā, bet šeit komanda no trešās, teiksim tā, no reģionālās līgas, no reģionālās līgas caur Ramerenta līgu īsita divas komandas un tika spēlēt pret Valmieru. Nu, tas bija ļoti liels tas ir sensācija. Tur bija pilnas pieļaujama attiecīgiem pēc visiem noteikumiem tribīnes. Tā kā tas ir tas, kāpēc to vajag to darīt, kāpēc vajag atbalstīt. Un es domāju, ka Madonas mērķis bija lepnis ar to, ko viņš ir panācis. Treneri pats pa sevīm ir lepni. Un te ir šeit, ka, protams, ka, nu, es neticu, ka kāds no teiksim, tā, trešās līgas, reģionālās līgas, kāds kādreiz vinnēs Latvijas kausu. Un tas ir, nu, tas praktiski nav iespējams. Mm-hmm. Bet tu vari uz savu mazo komandiņu pie saviem skatītājiem izlūzes kārtā, nu, piemēram, atvest Ventspilu. Nu, tas jau ir sasniegums. Tad tie jaunieši, visi tie sportskolas, viņi redz, jā, ja es gribu spēlēt Ventspilī, īstenībā tā Madona nav nemaz tik slikts pieturpunkts, ar kuru kaut kādā brīdī iet. Un tā ir katrā reģionā. Labi, lai veicās reģioniem, pabeidzot mūsu sarunu pa klubu basketbolu, ik pa laikam pavīd šis Eirolīgas komandas Rīgā stāsts, kā ideja, kā modelis. Hokejā redzam Dinamo, varam uzskatīt, ka ir Latvijas stiprākā komanda, viņa Latvijas čempionu godu nosaukumu nepaņem. Arī jūsu padomas loceklis Ojārs Kehrs vēl pirms gada runāja par to, ka nu, tāds ekonomiski pamatots, savā ziņā grūdienu iedodošs projekts vispār klubu basketbolam kā tādam, nu, kā viņš to redzēja, bija mēģināt bīdīties uz tādu lielu klubu, kas, protams, tur ir daudzi soļi un daudzi riski un daudzas citas lietas. Nokomentējiet ideju kā tādu. Skaidrs, ka šobrīd par to neviens nedomā aktīvi, bet ideja kā tāda kā jums? Nē, nu mēs katrā ziņā to atbalstam, un tāpēc ir mums arī attīstības stratēģijā ir ielikts, jā, ka jābūt
pārstāvniecībai Eurolīgā, ne tikai sievietēm, bet arī vīriešiem. Ja, un tas nozīmē tiešām veidot ne tikai Vefiņu kā spēcīgu klubu, bet arī vēl kādu, ja, jo mēs esam interesēti, lai būtu pārstāvniecība plašāk. Bet te mēs atkal atveramies pret mūžīgo jautājumu, kas ir sportā. Aktuāls, ja, tas ir finansējums. Kā piesaistīt finansējumu? Jo, ja tu vēlies augstāko līmeņa spēlēs spēlēt, ja, jo vajag lielāko finansējumu. Un mums varbūt atšķirībā no hokeja, kur varbūt gāzes kompānija var iedot lielu daļu finansējuma klubam. Politiski, viņi varētu spēlēt un tā tālāk. Nu, basketbolā nu, tāda finansējuma nav. Jā. Ja mēs esam ieinteresēti, lai tā būtu. Un tad, protams, vien vēl paliek tas jautājums. Jā, ja nokomplektē spēcīgu klubu, jā, un tad ir jautājums, cik liederīgi vai neliederīgi ir spēlēt tai pašā Igaunijas-Latvijas līgā. Jā. Tas ir tas, ko es būtu toju prasījis. Jo, protams, ja tu eji uz lielajiem mērķiem nostartēt augstā līmenī, teiksim, Eirolīgā un tā tālāk, protams, ka izejot no finansiālam iespējām, tu piesaistīsi labākos spēlētājus, ko tu vari piesaistīt. Un tāpēc ir svarīgi veidot to, lai mums Latvijas klubu sistēma veidotos spēcīgāka, bet tas, protams, atkal sasaistās ar finansējumiem. Jo šobrīd viņa veidojas vājāk katru gadu, nu to jebkurš klubu vadītājs pateiks, vācot budžetu, kas ir objektīvi iemesli Covid un šī ziedojuma politika nodokļu, tāda, jā. Nodokļu politika. Es varbūt Raimondu papildināšu. Pirmais vienmēr ir ļoti interesanti uzklausīt pārmetumus no cilvēkiem, kas ir pirms tam vadījuši. Jautājums, kāpēc viņš nav izveidojis Eirolīgas klubu? Tas ir viens. Tas nebija pārmetums. Jā, nē, es vienkārši kā ideja. Protams, tā ideja jau virmo jau gadu desmitiem, tāpēc tas nav nekas. Viņu laikā starp citu bija mēģinājums veidot Latvijas ērgļi. Man liekas, tu pat tur kandidātos kaut kur. Jā, bet un arī īsti nav korekti salīdzināt basketbolu ar hokeju, jo ja tu dabū konkrēto finansējumu, tu vari aiziet pie KHL, tāpat kā mēs varam aiziet pie VTB un pateikt, mēs gribam startēt tur. Basketbolē, tu startēt Eirolīgā, nu arī mēs atceramies, ka Lokomotīva cik gadus mēģina tikt ar savu milzīgo finansējumu, ar milzīgiem miljoniem. Viņi nevar. Tev kaut kas ir jāizcīna. Tā ka basketbola struktūrā ir mazliet savādāka nekā hokejā. Un salīdzināt to, kā KHL ar Eirolīgu ir nepareizi, jo VTB viss jau ir spēlējis, viss ir kārtībā. Tur nav problēma, tur jau mēs varam ielīst, bet mēs to negribam. Bet lai Eirolīgā tikt, tur ar finansējumu, pat ar finansējumu vien nepietiek. Tev jādabū finansējums ilgu laiku, jāpierāda sava liederība. Eirokausos, un tikai tad te var būt pēc kritērijiem paņems Eirolīgā. Tā ka tas nav noteikti 2-3 gadu darbs, un mēs nevaram pateikt, es jau nesaku, ka tas ir 2-3 gadu darbs. Jums ir stratēģijā, ideja virmo, es prasu, kā jums šī ideja. Nu, vienozīgi, mēs tur gribētu būt, vienozīgi, mēs gribētu, lai mūsu arēnā būtu tā kā Žalgirī, kur brauc un fanu, mēs to vienozīgi gribētu. Saprotams. Bet tad mēs pieskārāmies Ungārijai. Nu, Ungārijas sportspēļnieki ir panākuši, izlobējuši, ka viņiem valsts patiešo to atbalstu, nu, tiešais valsts atbalsts ir ļoti liels nodokļu atlaides tikai sportspēlēm. Ir prioritārie sporta veidi noteikti, kas nav sportspēļi, tie ir nodalīti. Un sportspēles ir prioritāte tādā ziņā, ka ir tiešām milzīgas nodokļu atlaides, un līdz ar to tās organizācijas, federācijas paši spēj sev piesaistīt labu finansējumu, paši spēj uzbūt infrastruktūru un tādā garā, un izstās visu apmierināt. Nu, šis tad varbūt būtu tas ceļš, kas jums ir jāiet un politiskos pazīšanas izmantojot, jārunā par to, šis piemērs varbūt jāliek galdā, un varbūt tas ir tas solis arī klubu basketbolam? Tas noteikti būtu baigi forši, ja mēs turētu īstenot, bet ja mēs skatāmies, kur kopēja politika grib iet, uz Ungāriju vai uz Dāniju, savukārt Dānija bieži vien nepatiek, nepietiek finansējums, lai aizsūtītu savas izlases uz dalību Eiropas čempionātos, ko tiešām man sieviešu izlases arī bija minējusi. Tā ka jautājums ir to, ka nu, nevaram mēs paņemt izraukt tikai basketbolu no kopējās. Bet tur ir sportspēles Ungārijā, tāpēc saprotu, jums sarunas gaidā teica apvienojiet spēks. Bet Ungārijas modelis, politiskais modelis, vai mēs gribam līdzināties dzīves līmenim Ungārijai es tev ideju vai citiem. Mēs ideju to mēs zinām, mēs to pa esam darījuši. Diemžēl arī mūsu politiķi Ungāriju kā piemēru un ne visi labprāt grib dzirdēt. Nu jā, bet te jau ir tas jautājums, ja, ka mums diemžēl
lielākā daļa viņi ir politiskie lēmumi. Un līdzīgi kā mēs savā laikā likvidējām speciālos budžetus, mēs viņus likvidējām un kaut kāda atpakaļ ceļš pie tā, lai speciālajie budžeti būtu, nu nav. Viņas pārvērtušās par programmām un tā tālāk, kur katru gadu jāiet cīnīties pamatā, jā, lai dabūtu finansējumus un tā tā. Un te ir, ka ja politiski tiek izdarīts kaut kāds lēmums, tad no viņa atkāpties, lai ietu atpakaļ tā, kā varbūt bija iepriekš, nu tas ir ļoti, ļoti sarežģīti. Un tur nekāda īpaši lobēšana arī īpaši neko daudz nepalīdz. Jo, bet tā viltība, Raimond, būtu nevis iet atpakaļ, bet kaut ko jaunu piedāvāt. Jā, un tāpēc arī mēs pašlaik sporta organizācijas savā starpā arī meklējam to labāko modeli nākotnes sporta finansēšanai, kas arī sporta pārvaldībai kā tādai. Bet, un tas varbūt būtu arī tāds pirmais solis, ka mēs pilnveidojam sporta pārvaldības un finansēšanas modeli. Un tad tā modeļa ietvaros ļoti iespējams, mēs tad ejam uz šiem piedāvājumiem, kā varētu arī šo finansēšanu savādāk nodrošināt. Ja? Bet mēs piedāvājam un arī to izglītības zinātnes ministrija piedāvā, ka ir jāpilnveido pārvaldības modelis un pie tā pašlaik notiek darbs. Paldies par sarunu, kungi!